Latgales tūre pa pāris kausiem no Tallinas, tad Latgale, un šodien mēs esam ar Rēzekne. Vasals. Vasali. Vasals. Ar mums šodien kopā ir Guntars Silagailis, Latvijas čempions futbolā. Viens no cilvēkiem, uz kuri pleciem šobrīd balstās vispār Rēzeknes futbols, un šajā brīdī arī futbola kluba Rēzekne galvenais treneris. Čau visiem. Čau, priekā. Mēs jau vadot spēles, bijām uz spēli, ka tu taudu spēlēji, nu, tavēja, nu, zini. Emocionāls treneris. Labi. Tev patika? Man patika, kā tu. Vienīgi brīdī, ka mēs pielavījām, mēs tev papilmēt tieši, un tieši tad bija mierīgs, ja? Es speciāli esmu redzēju, ka es... un mēs tādu, nu, varētu kādu nahtu pasūtīt, vai ko tam līdzīgi, lai tā emocijas. Nahtu pasūtīja varētu dzirdēt no tribīnas otrās puses. Tā, jā, varētu dzirdēt visu. Pirmais pastāsti priekš mums, priekš mūsu raidījuma skatītājiem, daudziem ir pārsteigums, ka Rēzekne šogad ne tikai punktu svāc, bet arī foršu futbolu spēlē. Kur jūs bijāt agrāk? Kas šogad varbūt ir citādāk? Izstāstiet to Rēzeknes spēka, šīs sezonas spēka noslēpumu. Galvenais noslēpums, laikam, ir tas, ka beidzot mēs esam kaut kāda stabila un nobalansēta komanda, kas katra pozīcija ir. Katrā pozīcijā mums ir spēlētāji, kuri atbilst uz doto brīdi raksturam un ar tādu pieeju, kā viņi pieiet tagad pēdējās sešas spēles, vienkārši sepuri nost. Ja? Un jautājums ir par to, kur mēs bijām un kur mēs tagad. Ja? Un te godīgi sakot, pirms spēles ar Smilteni, tas lūzuma punkts bija, kad mēs bijām trīs punktus iekrājuši un atradāmies 9. Vietā. Un pēc pirmā puslaika mēs bijām zaudētājs 0-1. Vienkārši Geptovē bija saruna vienkārši. Džiki, nu, vai nu mēs ejam visi projām, mēs eju prom no komandas un visi, kur grib skrien, vai nu mēs tagad pārlaužam un turpinam. Un es domāju, ka tas ir tas punkts, no kurienes mēs sākām, un tad visi noticēja pirmkārt sev. Otrkārt, laikam ar to pieeju, tu varbūt vairāk es mentāli viņu sāku sagatavot katrai spēlē, un vienkārši viņi to saprata beidzot. Un, tā kā viņi rukā tagad, nu vienkārši cepuri nost tās sešas spēles, vienkārši, nu, es aizmirsu savā, okay, tajā negarajā tajā trenera karjerā, kad futbolistiem tā dekācis, vienkārši viņiem dekācis katru spēli. Un es viņam tā un teicu, ar ko mēs tagad vienkārši varam tagad paņemt. Varbūt mums nav tur tās tehnikas, varbūt kaut kā trūks, bet ar to, ar komandas garu, ar degošām acīm, ar attieksmi futbola laukumā, tikai tāpēc mēs esam tur. Atceries, ko šodien spēlē bija U21 treneris Basels, un es viņam jautāju, nu, kāpēc Rēzekne tik labi, kas viņiem tur, kas tik izmainījās? Viņš saka, ja nezināju, no svojom latgaļskam charakteri biru. Un tas, jā, moments par to, par Baselu, jā, beidzot, pievēršam uzmanību, lai, okay, ar rezultātu, protams, tikai ar rezultātu mēs to pievērsām, bet gribētos, lai par mums arī neizmirst. Ja? Šodien bija patīkami vakar uzzināt, ka atbrauc Basovs U21 treneris. Un man bija vēl doma vakar, kad es uzzināju to treniņā, paziņot to vai nepaziņot. Ja? Nu, it kā, vai tas motivē spēlētājs? Jā, vai nu motivē? Daudz šī veiksumā spēlētājs? Vai Mandriks sākās? Tas pats galais. Viņš vēl var spēlēt. Mark Ušins, centrā iesaks. Ja? Nu, ir Truskovskis Leonīts. Nu, mums puse, vairāk par pusi ļoti jaunu žeku. Un es domāju, motivēs vai otrādāk pārdegs? Jā, tāpēc, ka reāli bija bažas, bet es tam padomāju, nu, okay, viņi jūs vienalga kapāsiet. Ja jūs uzzināsiet, ka jūs skatās un varbūt jūs tiksiet kladītē pierakstīt uzvārdi, ja, jūs, es domāju, vēl vairāk kapāsiet. Es domāju, ka tas arī nospēlē. Un visa tā atmosfēra, visa tā uzmanība un viss, nu, vien, to, ko gribēju, to es redzēju laukumā šodien arī. Nu, vienkārši cepuri nost viņiem par to, par viņu pašatdevi, par, nu, vienkārši super. Vēl par šodienas spēli, par skatītājiem. Jā, skatītāji. Pirmo reizi. Tā ir norma jums? Tas normāli jums tā, ka skaitīt, cik bija? Jā. Skaitīju, vai ne? Mēs tā, es domāju, ka 300 taču bija, ne? Es domāju, ka 300 bija. Es domāju, ka bija varbūt pat pāri. Tāpēc, ka mēs nevaram tā, zin kā, es kad skatos no apakšas,
pavisam super skats, jā, tāpēc ka daudzi netiek, jā, daudzi ārpus laukuma aizmugurē aiz manis, jā, nu vienkārši tā atmosfēra. Un šodien viņa bija ideāla tajā gadi ziņā, ka Auda līderi mājas spēle. Laikapstākļi, ideāli, ja? Nu, sestdiena, viss, nu, jau uz ezeriem nekur nebraukā, nekur, ja, viss tagad var aizbraukt reāli, vienkārši paskatīties, ka, un reāli, nu, arī varbūt tas, ka tie rezultāti arī dod ziņu, ja, būtu varbūt mēs tagad devītajā vietā, ja, nu, neviens, nu, neatnāktu tik stočni, neatnāktu, atnāktu varbūt tu pusē, ja, no tā, bet tas viss, nu, tā tikai, laikam, nu, aut, laikam, tas Tā cīņas spārstas kopums, apvienība, tā, jā, vienotība, tā var pateikt, jā, liekam, nu... Partija? Nē. Bet redz, ka vienmēr, man liekas, bijuši cilvēki, bijuši skatītāji. Skatītāji. Vienmēr, jā. Bet jūs vislīgāk kādreiz spēlēju, tur vienkārši pazudām. Anšlaks, jā. Valmiera nospēra. Man liekas, kaut kas nozaga īstenībā. Valmiera tagad ir mājas spēle. Stāci, vot, stāci jautājums. Jā, Valmiera Džeki. Jā, zinu, Tamasam. Tamas, ir Sorry. Gribi pievienoties? Vai? Sīvā nesaki. Starp citu, mēs atrodamies šodien Iggy bar, reāls bars, jūs dzirdat skaņas, cilvēku daudz, šeit ir, būsiet Rēzeknē, nāk ar ciemos, tā kā ceru, ka ar skaņu būs ok. Paldies, ka atradi mums šitādu vietu. Šādu vietu ir labākā vieta, Rēzekne. Mini reklama. Par Rēzeknes futbolu. Jā. Mēs esam ļoti, nu kā saka, v šoki, kā to pateikt, maigāk, jo mēs no, par labu to... vārdiem šodien. Ne, par to mēs... infrastruktūru tīri, kad... Mēs pirms tā aizgājām uz to veco stadionu, jā. Pirms spēles. Es domāju, ka tur vairs nekā nav. Tur... Vienkārši domāju, ciet un viss vienkārši. Nu, jā, nu. Tur zāle super, vienkārši vajadzēja... Super klausies, super tev vajadzēja uzgiet bučus un vienkārši paņem bumbu un vienkārši pamēģināt. Mīkst ļoti? Nu, ne jau mīkstumā. Viņš garbiļs. Vienī, nu, vienkārši, nu, kā izstāstīšu nu, izlepuši viņu. Da, jā, mēs jau vienkārši izlepuši, tāpēc, ka tagad tur kaut kur jāmet. Nē, bija kā no sākuma. Es par dabīgo laukumu, mums tur dabīgais laukums. Super arī, jā. It kā dislokācija, viss super, jā. Centrs. Centrs, jā. Un kebabs laukus paēst var, jā. Bet mēs nospēlējam pirmo spēli pret Supernovu. Ne jau tas, ka mēs viņiem zaudējam, ja? Bet nu, katastrofāla kvalitāte tieši seguma. Nu, viņš kočkas. Ja? Un es sapratu, ka šeit mēs futbolu nevarēsim spēlēt, to, ko es gribu. Var spēlēt kā vienmēr, bija pirot, grā paidzot, jā, šī tas variants. Nu, es skatos drusku savādāk uz to visu, un es sapratu, ka šeit nē, kaut es par dabīgo, bet es nolēmu, nē, mēs vienkārši iesam uz turieni, tur trenēsimies, tur spēlēsim, arī plašs, liels laukums, priekš skatītājiem arī ideāli, no augšas skatītājiem. Jā, perfekti, lēņš ideāls. Jā, salīdzina pat ar Daugo, nu, tur vienkārši tās tribīnes redzējāt, nu, tādas, kādas bija tur uzcēlēt, 800 jācība, bet šeit tu augstāk sēdi, tu ideāli redzi, nu, ir tas pats jumtiņš ir jālietus. Davai par infrastruktūru, jā, šodien mazliet lietu, par tevi parunāsim, varbūt skatītāji, nezinu, spēlēja pārsvarā Rēzeknes klubos, Daugavpils kļuvi par čempionu. 12. gadā. Es pastījos, biju Ventspilī viena spēle izrādās, es pat to biju palaidis garām. Es par Ventspilī, nē, es sanāk tā, ka Ventspils man bija tas punkts, kurš lauza manu, ne karjeru, man vienkārši sanāca tā, ka es biju pabeidzis policijas akadēmiju, absolvējis, jā. Atnācu šeit strādāt policijas strādāju, ja, par ieceku inspektoru.
Un mums paralēli spēlē par reizi. Un tad man zvans ir no Grigorčuka. Saka, es gribu tevi redzēt pie sevis. Es saku, ok, pie sevis domā, vai nu es eju mēģināt, vai nu vienkārši tad, nu, neprofesionāli un viss, jā. Es nolēmu, ok, mēģināšu vienkārši viss. Grigorčuka man nevar atteikt. Jā, nu, es arī pats, toreiz arī, nu, uzvanīja man, viņi pirmie gāja, jā, nu, tajā gadā, tas bija, neceros. Sestais gads. Nu, man nebija vienkārši doma, vienkārši atlūgumu. Es jau tur pēc trim dienām jau biju Ventspilī, jā. Un, jā, pagāja tā, ka no, viņi nomāja. A ciparos vari pateikt, cik tu policijā saņēmi un cik tev Ventspilī piedāvāja? Nē, jā, nav. Man liekas, divreiz vienkārši, divreiz, nu, vieta Latvijā. Man liekas, 6. gads? Jā, Latvijā. 220, man liekas, bija policija. A tur? Un Ventspilī 5. Arī. No. Jā. Skatis visu labu, Čārls! Furasku! Nomēties uz mūsu! Atstāk! Nē, ja pie Grigorčuka brāstu, tad var pistolu savākt. Nu, un sanāca tā, ka jā, es aizbraucu, bet uz īres, uz īres tiesībām. Bet bija tāds noteikums, ja līdz 10. novembrim, kā tagad atceros, līdz kaut kuram novembrim, ja es apmierinu Ventspilī, 10 štukas par mani, un es Ventspilī. Nu, ja ko, labi, ok, es tur, jā, pārsvarā ok par dublieriem, jā, bet viena spēle bija... Un sastājā tas sanāk tev 21, 22? 22, jā, nu, 22, jā. 22 palika, nu, jā, palika. Nu, pēc akadēmijas, pēc akadēmijas. Un sanāk tā, ka viss forši, jā, tur viss apmierināja, blin, jāsni, blin, man vienkārši pirmais tas iespējas, nu, Grigorčuka, es to ko... Vienkārši viss priekš manis pagaidām, joprojām, nu, tas ir tas treneris, uz ko vajag tiekties, jā, un es daudz ko varbūt arī ņemu no viņa, jā, bet lieta ir tāda, ka it kā bija viss forši, es skatos it kā ar Grigorčuku runā, viss apmierina, jā, un jau iet datums tas jau, kurš jau tur jau, nu, kurš galīgais, jā, un viņi paliek čempionu, jā, visi priecīgi, visi tur viņiem tur balles tur apsveik un visu, nu, es kaut kur otrajā plānā. Mm-hmm. Bet uz balli bija? Nē, nu, nē, protams, ne jau tādā otrajā plānā, tādā ir tieši līguma, jā, jautājumi. Un tad balli paiet, tur visu 2-3 dienas paiet, un zvana man nāca uz kaut bija šitas, kas bija direktors? Barkovskis. Jā, zvana nāca. Saic Grigorčuks, saka, man bija tevi uzdevums paņemt, paskatīties, tu vari progresēt tajā 21-22 gados, vari progresēt vai nevari? Viņš saka, es redzu, ka tu vari, viss, tu gribi palikt Ventspilsu? Protams, nav jautājumu. Viss tagad, mēs tagad kārtosim formalitātes ar klubu, un viss, nu tās 10 štukas, es saprotu, jāmaksā. Zvana, un paiet laikam pār stundas vai nākamajā dienā, zvana man direktors Rēzeknis, daudz smējas tāds, nu ko? Krāvā mantas, brauc uz mājā, saka, kā, viss kārtībā tikko runā, ka mani, nu, pamet, viss grib. Da nē, paskaties, kurš datums. Redzēja, kurš datums, cipa, nu, viss tev, viss jau līdes līgums beidzās, viss brauc uz mājā. Es nesaprotu, zinu, kas tur, nu, ok, es aizbraucu uz Rēzekni, es ar Barkovski tur sazvanos, viss tur pagāja laiciņš atkal. Barkovski zvana, saka, klausies, nu, nesanāk nekas, es saku, kāpēc. Nu, tagad viņi pieprasa 20. Beidzās īres līgums, viņi jau sajūta to garšu, hopā, tu līt mēs viņus, jā, divi, viņš saka, nu, par 20 par tevi nepirks, viss, čau. A kas tu nevari ar savajiem šeit sarunāt? Vienkārši, saprotu, nevaru, vienkārši. Es tajā situācijā, es drusku arī jaunums, jā, vēl nesapratu to visu, visus tos līguma nuances, visu, un man īstenībā bija beidzies kontakts arī tajā gadā, vienkārši. Tur tā interesanta situācija bija, ka pārgāja tie klubu nosaukumi un līgumi. Tur dižana ģimlāzmas. Jā, tur kaut kas tur pārgāja un beigās sanāca, ka es jau pēc tam domāju, ka es vienkārši viņiem pateiktu vienkārši čau, puikas, un es aizgāju vienkārši. Nu, un sanāk, ok, nu, tā sanāca, jā. Kā zina, ka... Silieckis, kas tur bija? Ok, negribu uzvārts. Jā, atradīsi. Zin, kā direktors viņš sapratīs, par ko ir trona tajā gadā, jā, gan viņš tagad Atrakties. Jā, bet jā, tas ir tā, ka ir, es vienmēr domāju arī par saviem džekiem un par jauniešiem, un nekad dzīvē tādā situācijā nevarētu būt, jā, vienkārši tas, tu neiedi spēlētājiem progresēt, iespēju un progresēt, varbūt pavisam savādāk būtu, varbūt, es domāju, ka varbūt reāli būtu savādāk, jo tiktu tur, varbūt, jā, es domāju, ka viņš varētu mani drusu uz citā līmenī varētu būt. Tur pat Zvits Rimkus, kuram 36 progresēt. Apēc tam vienkārši sanāca tā, ok, te atbrauc uz Rēzeknu, arī viņa virslīgā, tur līgums, ok, tur viss ok, un pēc tam es aizbraucu uz FK Rīgu,
Rīga mani pasauca. Tajā gadā pēc tam pēc Rīgas. Pagaidu, jau... policija, viss negā. Ja, ne, viss viss negā. Viss, ne, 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 viss. Paga, kāda Rīga? Kas kā Rīga, es biju, es pēc tevi, pēc tevi, es teču, taču pēc tevi vienmēr eju, kur. Nē, Respili otrā. Nē, otrā, tā, ka tie, jā, bet Paga, Rīga. Tu atnāci uz Rīgu 8. Jā, tajā gadā, kad Inter Toto bija. Jā. Atceries, ar Elsburgu bija spēle. Jā, es jau nebiju. Ne, es jau nebiju. Jā, jā, tevis nebija. Es tajā Rīgā, gadā atnāci uz pusgadu, jā. Viņi mani arī it kā nopis. Tur brigāde palika, Ginča tur bija. Jā, jā, Ginča bija. Jā, jā, jā. Žavrankuls, jā, bija. Fonovs bija. Jā, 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 jā. Tur normāli. Tu par šo situāciju izstāsties, negribu Kristianam zakt jautājums, bet jā. Man liekas laikā par šī brīža jauniešu. Protams, jā. Cik tev vispār, kāda struktūra Rēzeknes zem kluba ir sporta skola, jā? Jā, nu, jā, mēs skaitāmies paralēli. Mm? Sporta skola un akadēmija, jā, bet, nu, tagad Daugavpilī, jā? Jā, nu, jā, kā Daugavpilī. Var tā vēl parunāt. Jā, jā. Vien, tā struktūra ir tāda, jā, tie paši audzēkņi. Nu, un cik tev ir jaunieši? Nu, jā, man pārsvarā, ja. Nu, tā, man vispār, ja tu 15. 10-15. Nē, es domāju, vispār skolā tā kā. Ā, vispār? Jā. Nu, to jāskatu. Mums taču katrs, sākot no 2000 akadēmijā, no šogad 15. Gads, man liekas, no Borsiet. Jau 15. Jā. Gads trenē? Ā, nu jā. Sāk, to tagad, jā. Nu, un katrā gadā, nu, tas ir minimums 20. Tas ir minimums 20. Citos gados tagad, man liekas, bija Rikardam Rižovam trenerim, neceros, kurš gads, tur bija, nu, daudz vairāk, daudz vairāk. Nu, tā skaitam, ja mēs skaitam līdz U18, nu, 18, ok, tie paši gan drīz vai džeki. Bet tu cipru nezinu, no, piemēram, Daugavpilī tur mazliet mazāk pa 600, vienkārši. Nu, kaut kur, es domāju, 400, točni. 400, jā. Nu, problēma nav jums, jā, lai tur uz, nu, ot, meklē, tur kā Rīgā staigā pa dārziņiem. Nu, nav, bet mums arī ir tā, ka tā nav, piemēram, Daugavpilī populārāks ir futbols. Un tur it kā mums ir populārs tas pats basketbols, jā, arī laba skola, jā, un daudz izvēlas to pašu basketbolu. Mm. Un nav tā, ka vienkārši mēs savācam visus bērnus super vienkārši, jā. Bet mēs, viņi kas nāk, kas atnāk, un varbūt daudz, nu, sāp, mēs, ir atbors, ir nabors. Jums, visi, ir, taču, jums ir nabors. Nu, kaņiešanā. Nu, tur tā ir lielākā problēma, ka citreiz ir tas nabors 20 cilvēki, tie paši 25, nu, reāli mēs skatāmies, nu, var tā jau... Kas, nu, godīgi, pasakot, godīgi, jā. Nevienu nebižojot, jā, nu, bet godīgi mēs taču redzam, ka, nu, tur varbūt kādi 5, 7. Bet, ok, tajā pašā otrā momentā varbūt tie paši tie, varbūt mainīsies un būs rakstura ziņā tikai izvilks uz to visu. Kristians pats aizmirst savu jautājumu. Nē, es atceries. Un tā būtība tāda, ka, ok, jums ir talentīgi jaunieši, bet šī ir nosacīta Rēzekne. Ir lielie Rīgas klubi pašlaik, kas tā paša Rīga FC, nu vārdos nesauksim kādu lielās akadēmijas, kas skaitās. Viņas nevēģina pārgūdināt tos jauniešus no tevis kaut kādā vecumā? Tur Rīgā dot, zinu, iPhones, Planšet dabūs no sērijas. Nu, skaties, līdz šai dienai nevienam nebija, taču vajadzīgi. Nu, tā, reāli skatoties. Ir rezultāts. Tagad, jā, ok, kas tu spēlē? Ā, tur šitas trešā gada, ā, šitas ceturtā gada. No, uzreiz, jā. Bet pirms tam, nu, tu esi tur. Un varbūt viņi ir labi. Bet taču neviens nebrauc, neskatās. Okay, jā, visi saprot, ka, nu, kaut kas Rēzek, nu, vēl jābrauc 25 km, nu, pirms kā man braukt, jā. Bet varbūt kāds varētu atbraukt un paskatīties, ka reāli tur ir. Un man ir labi, ka šitā sistēma arī federācijas, es uzskatu, ka tas ir normāli, ka, nu, Popkovs braukā pa akadēmijām, jā. Viņš ir tas vienīgais, kurš braukā un pieraksta, ok, šitas. Un paldies viņam, man pār spēlētāji tā tika izsaukti. Un ir viens spēlētājs, kurš vienkārši tagad traumas dēļ izlaida ļoti daudz, viņam tur nopietna trauma, nezinām iemeslu dēļ, tur ar gūžas kaulu kaut kas, jā, bet viņš ir 4. Gada ļoti talentīgs. Nu, viņš jau izlaidis ir gadu, bet it kā saka, viņš bija Spānijā, tagad taisīja operāciju un grib ļoti atgriezties futbolā. Un es cerams, ka viņš atgriezīsies, bet viņš ir ļoti talentīgs. Un, ja viņš būtu jau tagad, es domāju, ka viņš jau Rēzeknē nebūtu. Jā. Pēc viņam 17 gadu. Mm. Ir, bet vienkārši jāpievērš uzmanību. Tāpēc, ka tajā pašā, nu, pats zini, nu, tu taču izsities taču arī. No, jā. Kad sāki Rēzekni tur visādāk šajos turnīros vadīt šitajos. Paši tev vēl parunāt. Es jūs vadīt, ja jūs mums gērtuves apzagāt. Nopietni, jā. Kamēr mēs ar jums spēlējām, kas tajā vecajā... Nopietni? Es tādu pirmo reizi dzirdu. Bībim kādu, nezinu, gada 3-4. Nu, kaut ko jādziņam. Ja ne punktas, tad maras. Nē, tas sīkajam, zin kā, nu, tam daudz naudas nebija, bet pirmie telefoni tur parādījās telefons. Mums tā bija, ot par to par apzagšanu, nu labi, tie, nu, nav labi. Jo šī nav apzagāt. Nu, uz divu punktiem, labi, okay. Bet par to bija gadījums, ka mums no, varbūt tas pats un bija, kas apzagāt. Komandas lokā bija tā, ka mums notiek treniņš.
Vēl es atceros. Kāds no komandas? Dzjuba? Celeckis bija treneris. Un atnākam pēc treniņa. Man tas izsvērītas. Ciet ģērbtuvi. Un atnākam viņa ciet. Nu, mēs attaisījām. Jau man tas viss čau. Visiem tur mobīlie, telefoni, tur viss aizgāja. Man patika, ka Celeckis atceries. Treneris? Jā. Viņš pats izmeklēšanu veica. Un atrada, karoši, jā, un viss, viņi pateica, atzinās visu, ka viņš ir. Viņš uztaisīja, viņš kā spēlētājs, viņš ko izdarīja? Viņš aizgāja kaut kurā laikā, tur kaut kurā dienā pie dežurantes, palūdz atslēgu. Nu, un tur vajag, tur vajag individuāli patrenēties. Uztaisīja dublikātu? Uztaisīja dublikātu, atdeva zaglējumiem savējiem, kuriem tur jau bija aiz ādas daudz gadījumu, jā. Vienkārši ielīda, ka mūsu treniņa laikā un atzaga. Ko šis puika tagad dara? Nezini? Anglijā. Nē, what do you think? Es esmu tas puika. Es esmu tas puika. Es ģeniāla domuta. Tā kā tu saki, ka bez rezultāta nebrauc skatīties, jā? Nu, tā es domāju, ka jā. Nu, bet Cipri nospēc tam pašam basam, ka viņš tomēr atbrauc. Un, gribēt, nu, ok, bet jābraukātu tos pašus šos galus, un mēs ok, mēs vienalga spēlējam pirmajā līgā. Tā nav tad otrā, trešā līgā, jā? Un ņemot vērā to, ka cik viņa šogad spēcīga, tu uz katru komandu vari atbraukt, tu uz katru saldus, uz smiltani, tu atradīsi to, varbūt, kas tev tiešām nepieciešams. Vienu divus, jā. Vienkārši pat, nu, vienkārši sekosi vienkārši pat pēc viņiem, un man ietekās tas. Nevajag viņu uzreiz saukt, jā, varbūt, vienkārši pasekosi viņam pat. Nu, a katru reizi tam pēdējo reizi spēlēja virslīgā? Es česnāk tad skatījos, kas tur atcerās visus tur gadus. Zagrišēvskis. Jā, Zagrišēvskis. Man ir divi tādi kurieši, Sokolovs. Un mēs labojos. Vienkārši viņam var pateikt, kad, kurā gadā, viņš saka, 97. 2-1, iesi tas un tas, saku kā. Es vienkārši teicu, labi, ka vakar bija interviju, vai kas tur Žants teica, 2010. Blāzma vai Dižonegi? Dižonegi bija pirms tam. Blāzma bija. Bet kāpēc, skaties, mēs pie tavas karjeras vēl atgriezīsimies, mēs tā ir bāra saruna. Kāpēc? 11 gadi Rēzekne. Tagad vispār, man liekas, Grēks. Tagad ir stadions, visi jums ir valo. Tagad būs halle arī jums, jā? Jā. Būs tagad piepūšama stadiona pie skolas. Pie skolas būs, bet viņa būs 64. Mm-hmm. Tagad, cik es noprotu, lapus tur, kur šitās mūsu lapus. Jā, kaut kādas šitās čupas. Jā, pušas, jā. It kā saka, ka tur atkal. Es domāju, BMX trase tur. Nu, varētu arī būt. Tā būtu klasika, Valmieri, jā. Bet, kāpēc nav? Tāpēc, ka tad, kad bija tie gadi, tur bija vienkārši viens cilvēks, kurš ienāca ar naudu. Mm-hmm. Viņš ienāca pirmajā līgā ar naudu, viņš pats sauca treneriju Žaļinu. Kuri tie bija? Viņš bija vietējais? Vai ne, ne, viņš pats ir vietējais no Rēzeknes, bet viņš ir, viņam Rīgā biznes, viņš vienkārši gribēja, nu, varbūt nospēlēt Abramoviču, jā, bet, nu, bet okay, bet liels paldies, kā saka, jā, viņš atnāca. Mēs paņēmām tos pašus jaunos spēlētājus, kuri agrāk bija tur, Kurākins, Osipovs, tur Pušinos no Ventspils, jā, tad, jā. Nu, nu, uz to laiku vienkārši jaunieši, bet reāli, kuri, nu, gribēja būt. I, nu, okei, okay, mēs pirmajā gadā tikām uzreiz visu. Treneris ar vārdu bija Žaņins, jā. Nu, jā, nu, viņi arī tur. Viņš, baikas, jā. Jā, baikas viņš tur tāds. Viņš varēja prosti. Nu, viņš laidina, okei, okay, tur kā visu laikam pēc spēles, tu zini, iešauj tur. Es kapteinis uzreiz, nu, okei, okay, tur, brīn, zvana. Skatos jau Žaņins, nu, ceļu klausumu. Lo, kapitāns, što s komandai? Un viss, i tu domā pats, ko atbildi. Ko pateikt? Galvās, lai vēl nenošaut. Pateiksi, ka normāli, kakoj normāli. Da, cipas, da. Все плохо, ты сам на себя посмотри. Nav pareizo. Skatāt pareizo atbildi. Bet viņam cipri nost, viņam, nu, ok, viņam tur īrēja dzīvokli, viņš reizi vai divreiz nedēļā. Nu, to līderus, kā viņš uzskatīja, sauca pie sevis uz dzīvokli un reāli kā skolotājs kaut kādas tur cipa tur stāstīja, kas ir līderis, kādam jābūt. Un šitā es atceros tur reizi, mēs labojos Ričīckis, tur vēl kaut kas necīs. Mēs labojos tas, kas joprojām spēlē? Rē, viņš legenda. Cik viņš spēlē? 86. Tas Vārtsars, kurš šodien lidoja. Nu, klāt, viņš šodien vēl lidoja, viņš visu nedēļu netrenējies, jo viņš pēdējā spēlē. Sastiepa šito pahu. Cirksni. Jā, viss. A, kur jaunie? Es zinu, ka viņš treneris. Viņš speciāli viņu slikti trenē, lai pats spēlē. Nebūs konkurenti. Nu, vēl gadi pieci nebūs. Nu, kā tur situācija Vārtsargi ir? Nu, tur. Nē, bet zini kā, no jauniem, nu, ok, viņi stāvēja Valters, jā, nu,
normāli, normāli. Viņam devām iespēju pirmo maslabojus nospēlēt, bet pēc tam, ok, domājam, dosim iespēju Valteram. Valters nostāvēja savas, ok, lai nebija tā, ka wow, tur zini uzreiz, bet viss nāk ar laiku un viņš savas spēles nospēlēja stabili, un, bet viņš tā mugula. Cik Valteram gada? Valters 2002. Gada. Renāts Valters, jā. Viņš jau cik, nu, 19, jā, nu jauns, jā. Kamēr Kristiāns domā savus svarīgos jautājumus par politiku un pārējo, tev ārzemēs arī Izraēlā bija, jā? Ja? Pirmais bija klubs, kur es tikko Īrijā. Jā, nu sāk Īrijā, un tad Izraēlā. Nē, nē, pēc tam Baltkrievijā, pēc tam tika Izraēlā. Īrijā ļoti patika viss, viss ļoti patika un... Augstākā līga? Jā, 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 Korks City. Tajā gadā mēs trešie palikām, bet atkal palikām trešie, it kā jau ar domu uz Eiropu. Eiropā. Viss it kā labi, tur treniņas arī labs un komanda laba un viss. Un pēc tam es jau atceros, jau atbraucu uz Latviju, tur aizbraucu tur uz Eģipti, laikam atpūsties viss un zvans no trenera. Sociakas, mēs negaidām, vispār kluba nebūs. Ā, par klubu. Jā, vienkārši. Un klubu aizsūtīja pirmajā līgā finanses, nu, vienkārši tur beigās. Redzat, ne tikai Latvijā tā notiek. Ne tikai, jā. Un jā, aizsūtīja uz pirmo līgu un, protams, ka, nu, nav nekāda. Viņš arī par treneri nepalika, viņš arī aizgāja un, nu, ar to mums beidzās. Bet tas bija tāds arī, it kā, tāds daudz sološs, tāpēc, ka es redzu, nu, es tur pirmkārt daudz spēlēju. Domā, ok, mēs Eiropa tikām viss, nākam gadu atkal braucu. Mēs ar Miežetski kopā vienu. Es gribēju tikai ar Roberts. Jā, bet vienkārši viņš, mēs kopā taču dzīvojam. Jā. Mēs kopā dzīvojam, labas attiecības joprojām mums. Un jā, viņš traumas dēļ tikai atgriezās, nenospēlēja līdz sezonas beigām. Bet tā, jā, super. Pēc tam, kas bija, pēc tam Baltkrievija bija. Tur ne. Tev bija aģents, jo tu pats meklēji tos variantus. Godīgi sakot, man bija aģents, bet nu okay, viņš nu so-so, ja, nu kaut kādi varianti bija, bet nu tādi. Nu šeit man uzrunāja kaut kāds īru aģents, es caur viņu kaut kā tiku uz to trailu, ja, nu vienkārši uz prasmotu. Un tur jau okay, tur parādīju sevi un paliku. Tālāk jau atkal, jā, tur Baltija. Tur bija Grodno vai Vicepska? Ā, Vicepska. Vicepska, jo man rodina. Rodina. A, ja? Nu, taču savas gorot nevesti, jā. Nē, tā gorot babuški. Nē, bet jā, nu, tur arī, nu, Baltkrievijā, godīgi sakot, man drusku nepaveicās, nu, ne tas, kad nepaveicās, tur diezgan, es jutos labi, tur ar Gospodarju mēs taču spēlējām. Ar kuru? Gospodars. Kizinzovs, mēs pijām vienā komandā. Visi kopā, jā. Slisarčuks. Jā, mēs vienā istabā padzīvojām četratā. Un tur viss tā kā labi, bet tur bija tā, ka es nevarēju būt vārtus. Es kā vairāk kā desitais numurs. Jā, nu negāja man, nu negāja. Tur bija pat spēle pēdējā. Viņam tur presbols, tas nevi presbols, jā? Nu, forši tur skatās, tur taču jā, tur skaties atzīmes, ka tur reizi liet. Kā Sport Express. Jā. Un viena no pēdējām spēlēm pret Datē, pēc pirmā puslaika man izlaiš, otrajā puslaikā nospēlē, nu reāli pret Batē un nu priekš sevis, es tā domāju, ideāli pret bolu skatos, lielākā atzīme no komandas, jā, viss, bet vārtus negulti, bija atkal divas iespējas, nu vārti negulti, un statistikā tā nulle. Direktors bokseris stipri arī, nu, neskatās. Nē, reāli bokseris. Nu, vienkārši čau nav, viņš skatās tikai statistiku. Nu, čau, vienkārši. Golaniet. Jā, tāpēc, ka tas nebija trenera lēmums. Tāpēc, ka treneris, nu, man pēc tam aizgrieza acis, bet, nu, neskatīt, nevarēja paskaidrot. Nu, nekāpēc vai vēl kaut ko, vienkārši tas ir direktora lēmums un visu. Nu, protams, direktors tur visu lēma tajā laikā. Nu, mums sanāca tā, ka es atbraucu atpakaļ, man liekas, atkal reizi, tiku. Un pēc tam, Jūrmalā, man liekas. Jūrmalā. Tu vēl Jūrmalā biji? Es tā kā Jūrmalā biju. Klausies tevi kaut reizi, kad tu gribēji atgriezties Rēzeknē, bija ka neņēma? Nē. Nē, nu varēja pateikt, nu, tas, ka pagad, tu jau izvēlies savu ceļu, lūdzu, brauc. Nu, nē, nebija tā. Nu, šeit vienmēr gaida un, nu, šeit savēja. Mēs esam vienalga savēja un izaugām, un mēs to arī pierādām turpmāk tālākā karjerā. Mēs taču šeit un paliekam, jā, tur trenera darbā, vēl kaut kādā. Tas paši, tie paši mūsu strīčki, jā, tur Maslabojo, Silos. Riči, ar jums vai? Barisos. Riči tagad Daugavpilī. Jā, viņš viss, nu, it kā, viņš bija mans palīgs un kā spēlējušais treneris, jā, bet, nu, drusku mums tur
skati uz futbolu vienkārši atšķīrās, viņš ir kaut kā, nu, nolēmām tā, vienkārši, ka viņš tagad, es zinu, ka viņš tagad tur, viņam tur Daugavpilī arī piedāvā kaut kādu gadu tur, un viņš tur trenējās. Jā. Pirms tu ķerējies klāt Rēzeknes pilsētā un futbolam, ar Bračku man izdevās paspēlēt, ar tevi, nē, ko viņš dara, kur viņš ir vispār? Viņš individuālais komersants, viņš strādā uz sevi, jā, bet viņam arī sanāk, futbola karjerā var teikt, ka nu, nepaveicās. Tieši tajos pašos spilgtākajos savos gados, viņš, kad viņš pieprasīts, reāli pieprasīts, un viņš guva ļoti smagu traumu. Nu, ja gribi, vai drīkst? Nē, varam izstāstīt, tur nav nekārši, domā, ka viņš viņam arī nebūs pret. Un mēs tikām arī tā, ka, nu, mēs tikām pirmo reizi, nu, okay, nu, ne Rēzeknē mēs spēlējam, protams, jā. Bet mēs tikām tā, ka mēs FK Daugavā tikām kopā. Viņš un es, ofigiem, rot, Bračkas, kurš super viss. Un braucām uz Turciju, nu, uz Borim, uz viss, mēnesis mums, braucām uz mēnesi, zini, kā šī ir mēnesi, labi, divi nedēļas aizbraucu tur, bet mēnesis tur vienkārši, nu, dziņas tur kā katru dienu, tas viss. Bet sanāca tā, ka pēdējā diena, nākamajā dienā jau braucam prom viss, čemodāniem, viss super, karoši. Un spēlējam pa puslaikam. Puslaiku viens sastāvs, puslaiku otru, viņš pirmajā sastāvā, es otrajā sastāvā izgāju. Un vienkārši epizode, vienkārši muļķīga epizode, tur 45. Minūte pirmā puslaika, pat dabavlinā laikam kaut kādā. Un Zizļovs liek bumbuš, padot soda laukumā, viņš taču bezatvažnais, viņš vienkārši līda tur, kur bumba, vienkārši viņš... Centra aizsardz. Jā, centra aizsardz, garš. Viņš so, viņš izbigājās, lēc tur ar galvu avārceļks, elklonīti. Un viņam sanāca tā, ka ceļgals aizgāja, un nu, tad jau tur smagi bija. Tur smagi bija tas, ka jāmeklē bija šitās ten... Nu, Turcijā, iedomājies tur, okei. Ātro nav. Paš, nu, ne, bija ātri, man liekas, bija, jā, ar viņu aizvedu. Es vēl paliku spēlēt, es vēl nesapratu to visu nopietnību, zini, es vēl guvu vārtus vēl pie tam, zini, bet pēc tam uzreiz, es tūnu uzreiz braucam, kur tur, kas tur. Viņu vienā slimnīcā, tur, okay, tur tā maziņa kaut kāda slimnīca, viņu tur skatās, nē, mēs neņemsim cipriāci, visu. Viņu tur uz kaut kādu citu, tur jau tur uz kaut kādu lielāku pilsētu aizved, tur uz normālu, tur jau. Un tur, paldies Dievam, tur tika, nu, vienkārši, nu, blien, ārsts, nu, kā vēlāk jau noskaidrojas, ka vienkārši viņš izdarīja maksimumu. Jo situācija bija kāda, viņam tas ceļgals aizgāja un sanāca tā, ka saspieda asinsvadu, jā. Viņam, kad to ceļgalu ievietoja atpakaļ, okei, okay, tur krustaniskās saites, tur saplīstas, tur miniski visi tie, jā, saplīstas, tur okei. Okay. Bet viņu jau viss kārtība operācija, tur pagāja viss kārtība, ārsts atnāk, es, nu, es jau tur arī viņu biju visu laiku. Tur kaut ko tur ņemas, cipa, hop, pārbauda un, laida kaut kādu škidrumu, laikam, zini, kā pārbauda un asins var pārbauda. Jā, un hop, un skatās, ka cipa, nu, neiet, nu, līdz ceļgalam iet, tālāk neiet. Nu, un kas ātri operāciju sročina, tāpēc, ka ar katru minūti atmira augi, jā. Nu, tā asistenti apstājusies. Jā, jā, un tas sanāk tā, ka reāli, ja nebūtu paspējuši tik tur un pie tā ārsta, nu, tāpēc, ka es zinu, gadījumu Latvijā bija, kur motokrosā arī gadījums tika Latvijā, un, nu, un tur, ka pagāja tur stunda, šeit pagāja 4 stundas. Un izoperēja, sašuntēja tur, vai kā tur pareizi skaitas tur kaut kā tur, jā, un viss super labi. Nu, tagad viss kārtībā, jā? Viss kārtībā, bet, nu, okei, okay, jā, bet tad taču bija tā, no, ka tu iedomājies tev, cik, kas tas gadu 2000. Tā nevainīgā situācija tādā. Jā, 2012. gads, 12. Mēs tā kā reizi, pirmais gads, ka mēs tur tikām, un tas sanāk, viņam cik, viņa 87, 25 gadi, nu, vien, pats tas, jā, un, nu, jā, vajadzēja, nu, grūti laikam. Viņam reklāma vajag, ko viņš no... Markus pārdod? Nē, viņš ar pārvadājumiem. Tā, krasāt. Vai Brāška, liela starpība jūs bija tā kā? 3 gadi. 3 gadi? Ideālāk, es varētu zināt, ka 3 gadi. Man meitām 4 redzēs, kā būs. Jā, nu, davai. Pār sadarbība pašvaldību. Jo daudz, kas ir dzirdēts, es zinu, ka vieni tur Rīgā daži klubi brēc par to, ka doma ir slikta, vieni saka, ka doma ir laba. Kā ir Daugavpilī vispār, pat atsevišķi stāsts, kā jums šeit ir sadarbība ar pilsētas domi? Es vienmēr, man patīk Kristēnu papildināt. Un skaties, skaties 92 kilometri, jā? Jā, nu skaties, tur viņš jau... Nu, tikai. Bet īstenībā ir tā, ka jūs paši redzat, jā, par to stadionu infrastruktūru, jā, vienkārši pateicoties tam, ka pašvaldība to grib, to attīsta sportu visu, un šeit vispār nav nekādu škēršļu. Jautājums ir cits, ja mēs tiekam tajā pašā virslībā, cik daudz finansējumu atļausies, jā? Bet tas, ka viņi atbalsta,
tas viennozīmīgi. Mums nekad nebija kaut kāda, nu, atkal ņemam to pašu Daugavpili, lai būtu kaut kādas tādas tur neatbalstība vai vēl kaut ko tur. Nu, vispār nav nekādu jautājumu. Nu, ir sporta skola Rēzeknes BSS, jā, kur ir zem pašvaldības vienalga, un tur jautājumu nav. Vienkārši tas atkarīgs. Tu saki par virslīgu. Nu, tur jau arī nevajag grūst kaut kādas virslīgas komandā. Jā. Tur jāmeklē pašiem iespēju. Jā, pareizi, pareizi. Jā. Tur taču arī pašvaldība cik var palīdzēt. Bet, protams, ka jābūt kādam onkulītiem, kurš ar to... Kā es redzu, kā pašvaldība jāstrādā, tā kā pie jums. Es nezinu, tur varbūt ir kaut kādas... Nezinām, nejaunas, bet no malas liekas tas tāds. Atbrauc, es at, nu, mēs atbraucām, ir viens stadions, mēs vēl ierakstījām. Saku, izlepuši Rēzeknieši, Rīgā nav tik daudz stadionu. Klausies, tā kā iedomājas, labi viņi ir, mēs viņus varam izmantot. Nav, mēs tikai vienīgi, ja tā akadēmija Rēzeknes, mēs viņu izmantojam. Nav kā Rīgā, tā, jums cik, tā viena ceturtā jums, viena ceturtā šitiem un četras komandas treneris. Un te vēl nāks, arī mums te nāks tie, kas maksās naudu. Jā. Sorry, jā. Un plus mums ir rekurs šeit pāri ceļam vēl, ir otrās vidusskolas mākslīgās. Viņš tāds, es redzēju, jā, bet, kā, piemēram, bērni, viņi var tur trenēties. Jā, ja, piemēram, trūkst laika, piemēram, reāli, ka viss tur aizsists ir, tad jā, tur, bet reāli pietiek visi. Ok, mēs pat to neizmantojam tagad, to dabīgā laukumu, neizmantojam. Viņš vienkārši citreiz ok, priekš kaut kādiem turnīriem nesam, tur mums iet reizi gadā, ja tāds, nu, baigi tāds populārs palika, viņš open night Rēzekne, jā, nakts turnīrs. Ok. Jā, viņš iet līdz... Bērniem tur? Nē, pieaugušajiem, jā, bet viņš iet līdz 12 vieniem, jā, tur ir žos viņu organizē, kuru gadu... Jā, pareizi, līdz 12 vieniem, jo abos stadionos ir apgaismojums. Jā, ir apgaismojums. Jā, bet īstenībā, jā, un mēs arī jau tagad arī plānojam, nezinu, es vēl nezvanīju uz Akraševskim, gribas uzvanīt un to spēli, kura būs tagad palūkt viņam, lai nospēlētu, mēs vēlā stundā, tad 7-8, jo tā atmosfēra pavisam savu. Protams, jā. Saulusku spēlē, ko viņi spēlē ar grobiņu. Ar grobiņu, jā. Gaismas, jā. Nu, tu skaties, vienkārši pat video skaties, tu savu, kas, ko, kas par līgu tur, jā, nu, pat no malas. Nu, daudz labāk uztvertu, vienkārši, nu. Aliepā, jā, zini, ka speciāli nespēlē gaismas. Kāpēc? Vienkārši neredz? Nē, redzies, pagājuši, ka tur taču skandāls bija, kā NFS tur. Ā, jā, kaut ko noju, ka tā. Jā, un viņi atsakās. Viņi pateica, vīca, jūs mūs šā tie. Tad mēs nespēlēsim vakarā. Nu, okay, jā. Kaut kādā darba dienā ir spēle, viņa spēlē par garstu. Arši, tu šeit tuvāk. Ko tu par Daugavu? Tu tak domāji par Arši. Par Arši domāji, jā. Guņa, kas Daugavpilī notiek tavu parādu? Bardaks vienā vārdā. Nu, godīgi sakot, es zin kā, negribas tur aiz muguras kaut ko tur runāt un apspriest tur dziļitājā, bet vienkārši vienu vārdu tas ir Bardaks, un man ļoti žēl tieši treneru korpusu, vienkārši saprotu, ka viņus arī tur duši no visām malām, un vienkārši viņu ādā negribētos būt reāli, negribētos, tāpēc, ka, nu, tas viss kaitē vienkārši futbolu, tas viss kaitē jauniešu izaugsmē, un nedod Dievs viņiem reāli atņems to iespēju startēt, piemēram, virslīgā nākam, bet tur neskas var mainīt, tas neskas. Tāpēc, nu, tas nevienam negribētos novēlēt. Vakar statistiku, Kristians, tu laikam neatceries ciparos, cik no 2013. gada? Nē, no 2013. gada, man liekas, tur bija kodi 6 dažādi uzvārdi, mē, remanta kandidātos, un daži vēl pa 3 lāgiem. Un tāds pilnīgais. Viss mainās. Nu, tas vienkārši, nu, tas nav stabilitātes, sanāk, atkal, nu, ja viss tas mainās, nu, nē, bet... Zin kā, es neko nesaprotu no tā, ja? Bet es redzu, es atbraucu, ir stadions, Rēzeknē, a tur celtnieks, kuram ir, nu, ot kā cilvēkiem nav pašiem kauns par savu pilsētu, ja? Viņi taču savā starpā, zin kā, Liepāja un Ventspils, tu nepaspēji izjust, tur viņiem ir savā starpā tiem, jā, viņš uzcēla stadionu, jā, man baigi lielā. Jā, arī, iedomājies, es labi, ne, okay, es pirma, tas pirmais mans tās profesionālais klubs bija, man vienkārši, es vienkārši tā tenis staigāju racīm, toreiz vēl bija tā, ka, nu, tu saproti, kas tur par spēlētājiem. Tu iedomājies, tur ties, neaizmirsim, deki, visi tur, nu, vienkārši, nu, sup, tu saproti, ka tajā, ja tu tiec sastāvā, ja... Tur kamera stāv, ja kas, neredzējāt? Es kārtībā. Ne, vienkārši, tu saproti, ka ja tu tiec tur, jau, tas vienkārši, wow, ja tu tiec pie spēlēšanas, tas ir wow, wow, vienkārši, nu, tu saproti, tas tagad nav tā, taču, nu, un Tā, jā, ir tā atšķirība, un jā, viņi dzenas viens pēc otra pakaļ, jā, un, bet tas atkal jābūt tā, ka vai nu cilvēki, es runāju par to, par vadību un par pašvaldību, un, viņi kaut kādā citā ir momentā, es arī nezinu, kā cik, es nezinu tur, jā, es arī nezinu Daugavpilī, kas tur, bet es kaut kāds zemtekstu to, viņiem ir kaut kas zemānas, viņiem ir kaut kas savs, ko grib tie paši tur, nu, to vadību, tie Steinbocks vai vēl kaut ko veidot, ar kādu mērķi viņi to, viņi grib visu to graut, nu, Tā tad ir kaut kāds mērķis, jā, savs mērķis kaut kāds ir, nu, tā ir viņa lieta, bet tas, ka
visvairāk te cieš kas? Bērni. Nu, bērni, viņiem tas vajadzīk, kur viņi tur akadēmijā, tur sporta skolā, kur viņi, kas tur, kas, kur tagad, kas treneris, kas viņš tur, kas skaitās. Nu, tas... Viņiem tagad nav skaidrs, būs viņi vislīgā vai ne, ja jūs tiekat trīniekā. Vai četrniekā. Vai četrniekā, tagad, tagad, jā. Tagad vispār, nu, ā, jā, tu jau esat, jā, nokapi četrniekā. Varbūt, tas vēl ir uz ko spēlējuši piecas tiks tā. Jā, bet, nu... Es, zin kā bija tā, ka es vēl pirms sezonas arī domāju, a, vdruk mums. Nu, yeah. Tagad ir tas vdruk, ka var yeah. cipa paņemt un aizkarties tur, bet es domāju, ka būs pozitīvs rezultāts. Ja? Tas nozīmē, ka ja mēs to izdarām, tur ten augšā, viņi arī izdarot to, kas, ko viņi ir izdarījuši tā infrastruktūru, un mēs pierādot, ka mēs dabūjām to ceļazīmi uz visu. Viņi, es domāju, izdarīs visu, pāries pāri kaut sev, bet viņi... Atradīs, varbūt arī kāds. Jo, man liekas, te ir ļoti pareizs piegājiens, ka nu, te ir tā, kā būtu jābūt. Mums ir infrastruktūra, jā. Un tāda mēs jā. Ejam uz virslīgu. Nevis kā viens klubs, kas šodien šogad startēja... Bez nekā, un tu esi virslīgā. Bet, tipa, nauda viss ir, pat nu, tas stadionu ja nav. Par no. Jā, nu, tas vispār vienkārši, nu, katastrofa, tas ir priekš Latvijas futbola, tas vienkārši traips. Nu, un kuru gadu tas pēc kārtas, jā, sanāk, un mēs nekādīgi nevaram no tā atbrīvoties, jā, nu, varbūt beidzot, nu, tas pats, un ar Ventspili arī ļoti, nu, es domāju, ka tev vienkārši, nu, tas... Raudāja, Žiga, man zvanīja, raudāja. Jā, bet reāli darīt. Tev ir kaut kādas pārdzīvojumi par to, taču pareizi. Tu nu, joko? Nē, nu, prikiņi, nu, tāds klubs, nu, iedod. Te, pat ne tev, vienkārši taču, kur tur nav bijuši, jā, kur vienkārši, nu, par to saprot, to futbolu un to vēsturi un visu pārējā, nu, kā var padirst tādā? Skaties, tagad, ja nedod Dievu, tad tu Daugavpils nav, tad tu vecākie klubi uzmini, kuri būs virslīgā? Meta, jā. Un otrs? Liepāja, nē. Liepāja? Nē, Liepāja. Ā, Liepāja, taču nu pārētjaunojas. Nekad neuzvinās. Spartaks? Jā, Spartaks? Spartaks. Divi vecākie klubi. Smags svari, leģendas. A visi par Spartaku, zin kā runā, tur, cipa agenta, klubs, blā, blā, blā. Nu, tagad flagmūs. Jā, flagmūs. Vien par sezonas, jā. Par sezonas. Mēs stabilitā. Vecākais klubs Latvijā. Mēs par stabilitā. Vēl par sponsoriem, es skatījos pie stadiona, uz jūsu plakātiem bija diezgan daudz, nu, diezgan daudz tās pulciņš, mazu, nu, mazo uzņēmu. Tur cīsiņi bija? Bija reizgan labākais, tur boņuka mīļākais cīsiņš, reizgan kombinācijas. Ausmiņa kebabs, kaut kāds riepu servis, kaut kā, nu, tur bija. Tas ir barters vai kaut ko piemēr? Tu viņus meklēji, viņi tevi atrodas. Saproti, pat ne es ar to nodarbūtos. Ja es vēl ar to nodarbūtos, vienkārši man nebūtu vispār nekam laika. Jā. Tomēr nedara visu. Nē, jā, bet kā izskatās? Jā, varēju izskatīties, ka es to visu daru, bet ne es nedaru. Un ir apkārt cilvēki, kuri to dara un liela pateicība. Es saku, visam trenera korpusam, kas akadēmijā. Un tie organizatoriskie darbi, ko veic Smirnovs Aigars, nu, vienkārši tas ir, nu, to, ko mēs redzam šodien. Aigars Smirnovs, es nepazīstu, jā, to, jā. Tas ir jauns cilvēks, redz. Futbolā. Viņš ir Reizeknes futbolists, jā, bet viņš ir pabeidzis karjeru spēlē, nu, Reizekne, nu, tālāk nekur, jā, bet palicis par treneri, bet arī ir dotības tieši organizatoris, ir daudz tādi, tas pats ir Žols, viņš organizē tos turnīrus, jā, ir cilvēki. Jā, varbūt mums nav tieši, varbūt pieļauju domu, ka mums nav tieši cilvēka, kurš nodarbojas ar sponsoru piesaisti. Tas ir cits jautājums. Jā, kurš varētu mērķtiecīgi staigāt tikai un kaut ko, nu, bet šitie mazie kaut ko. Šitie mazie, jā, viņi dod, piemēram, tie paši riepu servis. Jā, tur bija tā, ka pagājušajā gadā vai kuru spēles laikā bija izlūzēt riepu komplekts ziemas. Jā, BU, bet Nē, joku. Trīs sezonas braukt varu vienu sezonu, jā. Nē. Tas ir kāds ar skatītājiem. Jā, tas pats, jā, tur skatītājiem, tur kebabi mums, tur ausmiņu kebabs, tur spēlētājiem labākiem, tur pēc meča, tur dāvanu kartes kaut kas. Nu, kaut kas tāds ir, kādi minimums. Zvižuhai. Tur tā paša apdruka, jā, tur ir, mums, kas nodarbojas. Viņi vienkārši, nu, kā, nu, tur atlaidītas vai vēl kaut kas. Nu, tas ir kaut kas, kaut ko rīkos. Ja tu gribi to futbola klubam dabūt to mūdu, kā saka, to kaut kādu, to komūnu, kaut kādu savējo, tas vajag svarīgi. Man piemērs ideālis, ka uz tevi bija, nu, tā mēs sāk, trešā līgā arī Jelgava, ja? Tā ir fakti vispār trešā līga, ceturtā pēc līmeņa Latvijā, ja? Es aizdēju arī, viņiem bija kaut kādi visādi mazotu uzņēmumi, logucīši. Viens mīnus šodien bija, alus nebija. Jā.
Līdz žiga, es domāju, blin, ka ko es aizmirsu šodien? Tā terasa augšā, kas ir, nu, tā... Jā, man tur ir pēc tam noliecis, tajā jautājumā cilvēki 300 atnāk, jā? Vienīgais, tas, zin kā, atkal to jādomā, tie jautājumi ar to atļaujām ir, nav... Nu, bet tāpēc tā nav jau, tā jau nav mans lauciņš, bet ideja laba, bet jā. Bet vispār kaut kā, jo cilvēki nāk un ar sīkajiem līmperiem kaut kā, nav pat jāņem lejiem, mēs paņem fasādi, vienkārši tā pudrās, kas nav jāme tādā. Kā bērna dāns arī. Jā, tas ir jautājums. Mēs gatavojamies šodien. Daugavpilī arī ir bērni, viņiem milzīgi to sporta skolu. Daugavpilī es tos sīkos tribīnēs nerad. Bet īstenībā, zini, ka te atkal darbs ir trenerim. Jā, trenerim, un ja mēs visi ieinteresēti klubā esam par to, taču viņus var atzīt. Viņiem varbūt nav interesanti. Viņi būs pašam sanāks. Jā, zini, kā bija tāpat arī. Mums neiet. Nu, skatītāji ir. No, davai vairāk, lai būtu. Ko darām? Davai atzīsim katrs treneris savu vecumu. Plus, protams, ka viņi ies ar vecākiem. Jā, taču jāiet, viņi mazie tur, ja kur viņiem jāiet. Izdalīsim sektoru atsevišķi. Visi. Doma ideāli. Visi. Jau kura tur, kura jau, necinu, trešā, ceturtā spēles, mājas spēle. Viņiem savs sektors, viņi nāk, un viņi jau kā vecāki stāsta, viņi jau paši gaida, kad tā spēle būs, saproti? Tāpēc, ka emocijas goli, viņi skatās, viņi beidzot skatās, uz ko tiekties, jā? Tas ir pieradums, nu tā arī... Bet apjums tam cenāks, zini kā, vecāki taču arī, nu, nav visi tie ar to sporta tur... Draugies. Jā, nu, varbūt viņš vienkārši grib, lai bērns attīstās un viss. Viņš viņš nezina, ka jāiet tur sestdien, piemēram, tur planot, jā? Tak viņš pēc tam, es zinu, ka vienkārši man tur ir draugs, viņa tur tev strādā tur, nu, tur ap stadionu, tur palīdz visu. Kā viņš tagad fanoja? Viņš par futbolu vispār nekā nezināja. Vapši nekā nezināja, saproti? Viņš tagad, man, viņš sveš, tu zini, kur blakus man tur, cipa, kur, nu, ja nestuvies, tur vēl kaut kur. Dēļ viņš man lielākais fans tagad. Viņš tāpēc, ka es dzirdu, viņš bļaustās, viņš nesaprata nekā. Tagad jau zina, ka mēs spēlējam ar līderiem, kurā vietā viņi iet. Visu, nu, tas, nu, ot, vaši, nu, ot, tā tas ir, ka tu viņu atvilki, ieraudzīji, skatās un tas aizvilka. Vai? Es tevi pārtrauc par sponsoriem. Tu kaut ko gribēji? Nē, es saprotu, ka netiek meklēt, viņi kaut kā parādās, viņi ir, tas ir baigi forši, ka tas ir vietējie mazie sponsori no pilsētas. Tu par Jelgavu sāki runāt ļoti labs, un, laikam, mūsu reģionā vislabākais piemērs ir basketbola klubs Igaunijā Rapla. Jā, ir Rapla tāda. Man liekas, ka 300 mazie sponsori. Es baidos tagad no, savākot. No visa reģiona labadi kaut kā. Viss budžets ir. Tas ir nav tā, ka no viena cilvēka... Katrs tur pa 5 ir 300. Viens neiedos, ka 10 tūkstošus. Būs mazāks budžets nākošais, bet tu, viņš jau nalga būs. Zini, kur es šito sistēmu pirmo reizi saskāros ar to? Tas bija Īrijā. Skatos viņam sponsoru. Viss, zin, kā vienmēr Norvēģijā. Skandināvu stils, jā. Visi logo. Viss. Nu, kur tik daudz sponsoru? Pēc tam izrādās, ka ir sponsors viens, kurš ņem vienu spēlētāju un apmaksā viņam alu. Nepaietā bija, kad Māris bija Denam Ivanovam. Atceries, jā. Mums viņš bija ciemos. Vienīgajam Ivanovam bija emblēma. Visiem pārējiem nav, a viņam tur kaut kādā vietā. Skrēkals vietas uzņēmu logo, kurš apmaksā viņa. Viņš maksāja alu, tas sponsors. Viņi nevarēja atļauties kā klubs. Māris atrada kaut kādu sponsoru. Nu, tāpat citiem maksāja vienkārši klubs, a citi bija kaut kādi 4-5 spēlētāji, kuriem vienkārši ir sponsors savs. Viņš viņam maksā alu, viss. Arī pie, bet, nu, mēs tik viņa var būt Latvijā pieejami. Nu, kāpēc? Es par to pašu Igaunu. Es nevaru iedomāties, ka mēs, rupi sakot, jo Rapla arī, tas es saprotu, nav, nu, tas, tā nav tālē. Tā nav tālē, bet kā es sapratu, to Rapla arī tas, ka viņiem tas mazo sponsoru, mazo atbalstību, tā ir tiešām, kas viens, tas ir viens, Degvijau nosponsorēja autobusam, un visam Bet tas sīkums. Ir ideāli, vienkārši, varbūt mums tās pat pieejas varbūt nav. Nu, nav, varbūt, nu, mēs to neesam, varbūt, vai nu, ne te saka reklamējuši, neviens to pat nezina par to varbūt, zini, kā citās valstis, jā. Varbūt, ja to ņemt vērā un piedāvāt, ka tu varbūt vari izdarīt, to pašu virši vai vēl kaut kas, jā, nu, vari apmaksāt to kaut kādus, tur, piemēram, Degvielu vai vēl kaut ko, kāpēc ne? Aizgāja tur, es nezinu, Igis Bari var aliņu. Kaut kā tam līdzīgi plus jau beigās sanāk tā, ka tev ir diezgan liela ir plaša informatīvā nosacīta bāze tajā reģionā. Bet te bazējas, viņš noliek, viņš atbalsta to klubu, viņš nokstos applakātiņu kaut kādu, ja? Vai kaut kas tāds flyerīti par to, ka spēlu, un tas aiziet tāda vižuha. Kroču, mēs atkal pārlecām, mēs prasījām par virslīgu, kas ir forši, atradīs, tad domā, ja jūs tiekat... Zin, kā bija tā, ka man pirms sezonas bija, domāju, nu, ok, mēs nesapņojam taču par virslīgu, tas ir skaidrs, ja? Un es domāju, ka, nu, diezvēr, nu, ok, mēs tur kaut kur būsim, galvenais tur, ne, nu, ne, tas, ka neizskrist, ok, es kā treniņas nevaru teikt, ka neizskrist, ja? Bet objektīvi vienmēr skaties, ka, nu, tu to samēru spēku saproti. Kaut arī esi kaut kur daudz esi kļūdījies, jo es reāli redzot,
pirms tam redzot, ka mums viss iet ne ļoti labi un viss, un es saprotu, ka līmenis ir ļoti augsts un spēlētāju ziņā. Nu, piemēram, tie paši uzvārdi ar pieredzi, ar ļoti milzīgu pieredzi, citi klubi. Mēs saprotu, ka, ko mēs te darīsim? Bet pēc tam es saku, davai, nē, nu, brīn, mēs varam. Kāpēc? Nē, davai, mēģinam. Viss, spēle ir, mums, es saku, tā pati, tā, ar to pašu grobiņu. Mēs zaudējām, jā, viens, divi mājās. Bet reāli, nu, pēc spēles, nu, kā tur bija tāda lielīdzīga, bet, nu, kaut kur vairāk varbūt mums vajadzēja viņa. Jā, bet tu saproti, ka laika gaitā, tu saproti, sezona iet un saproti, kāpēc? Nē, visi ir ņemami, visi ir ņemami, un tavi taču arī nav slikti. Vienkārši vajag viņiem ticēt sev, tev jātic viņiem, ja? Un jāstrādā. Jāstrādā, obligāti jāstrādā. Tas ir galvenais. Mēs saprotu. Par treniņiem runājām, kamera vēl nebija ieslēgta. Vienmēr bija jau trenēties. 5 reizes dienā, ā, varbūt ir nebija. 5 reizes dienā. Brīkās no maksimālka. 5 reizes nedēļā un sestā ir spēle. Bet vienīgā ir problēma tā, ka daudzi strādājoši, nevienmēr tiek nu, treniņiem, ir tā paša skola. Tā universitāte vēl kaut kur jau kā nu, 18, kas Daugavpilī mācās, kas nevienmēr tiek. Bet ir, saprotiet, ir tāda situācija, tas pats galais. Viņš tagad tur pabeidza 12, tagad uz Daugavpils universitāti. Tas ir uzvārds, kuru es dzirdēju jau pagājušajā gadā pirmās līgas sakarā, kad prasīju par, nu, kam var piesakot, jau pagājušajā gadā. Jā, viņš, bija tā, ka sanāk tā, ka kad es atnācu par galveno, kur Batovs aizgāja, un es viņā redzēju kaut ko. Es redzēju viņā tieši to uzbrucēju garšu, ja, to, viņš tajās sezonās ļoti labi bija, viņš šogad ļoti labs ir. Ja. Un, bet viņam taču, ieromāties, nu, ok, mēs taču neesam profesionāli, ja, bet viņš mācās, viņš pa dienu strādā. Nu, strādā, pilnvērtīgi strādā. Tagad viņš taču mācās. Un strādā. Un futbols. Un futbols paralēli vēl. Vienomais, ot viņam darba diena kā ir. Viņš tur kaut kur attālināti mācās, nemācās. Viņam tur nu, kā vienmēr, tagad tas kaut kāds laiks, un tur attālināti, neattālināti. Varbūt viņam tur mazāk tur kaut kā reiķi. Pārējās dienās viņš paši, no 8:00 tur, piemēram, līdz 4:30, vai līdz 5:00. Pārtraukumiņš, un tev vajag vēl, blīd, atnākt. 3 stundas paskriet. Prosta paskriet. Nu, patrenēties un atdoties tur pilnīgi. Tas ir durdoms. Vienkārši, bet, nu, atrod spēkus, atrod, un tas viņam, es ceru, ka kādreiz viņam karjerā tas atmaksāsies. Neviens vēl neinteresējās? Neinteresējās, bija tādi, tur pagājuši, kad tur par tukums ļoti interesējās, ir pat tādi, nu, baumu līmenī, bet labi, nu, viņi izskrita, un tur viss tādi, es ceru, ka šogad būs, tas atkarīgs atkal no mums, ejot tik pat labi turpmāk, es domāju, daudzi tiks kaut kur, un daudziem pievērsīs uzmanību. Ne, jau daži pat nerunājot varbūt par kaut kādiem klubiem, tās pašas izlases. U19, U21, kāpēc ne? Mums tas pats Petrovs ir, ja? Kurš kapteinis, testēs numurs. Lūdzu, U19. Bija, jā, bija aizbraucis, tikai vienu reizi aizbrauca, divreiz bija aizbraucis, tā un tā, bet arī, nu, gaidam, atkal gaidam. Spartaks pasaules Petrovu. Palaistu? Tas tolu, ka tāds vārds. Jā, nu, tā ir. Zini, kā bija? Nē, es atbildēšu uz to jautājumu dusku vēlāk. Bija tā, ka bija baigās domas. Politikas! Bija baigās domas, viņam jau Daugavpils. Viss, kur Batovs aizgāja uz Daugavpili. So, brauca Daugavpils, viss tur jau. Viss līga. Nē, pie Sakalova, tur 18. Nā. Tur kaut kur, jā, ne viss līga, bet tur cipa bija līmenis cits. Es saku, gaidi, nav ko tur iet, tur tādu daudz kā tu. Šeit tev reāls šans vienkārši būt līderim, lai tu redzi, atbrauc pirmā līga, tu viens no līderiem, kur, treš, nu, ok, tagad trešā vieta, bet tu spēlē visu laiku, tev spēļu praksi visu, un ko, šogad viņš tika U19, viņš bija izsaukts uz diviem zboriem, jā, ja? Tika, un es, piemēram, savā karjerā nebiju nereiz izsaukts, jā, ja? Nu, bet ir iespēja, nu, tās pašas Rēzeknes tikt tā kaut kur, un šogad, un es domāju, ka vēl būs, ja mēs tāpat turpināsim, būs iespējas arī citiem tikt tur, bet vienkārši, laik, un tu par to Spartaku. Nu, nē, es domāju, ka nē. Atklāti. Nu, ne tas kā, zini kā, es nevarētu viņam pateikt nē. Es varētu, tāpat ar Daugavpili, es viņam neteicu nē. Tu jau tevi pārliecināt par to, ka varbūt tā nav labākā izvēle. Jā, es vienkārši viņam teicu, Daugavpils klausies, nu tas nav tavs līmenis. Bet tā taču iespēja, tas ir atgriežamies tur pat, kur... Pie Ventspilsēna Rēzeknes. Jā, bet uz kuriem tu aizini? Tu aizgai uz kādu klubu tu aizgai. Nu, okay, tagad okay, Spartaks ir jau ar vārdu. Jā, ar vēsturi. Ar vēsturi, jā. Vecākais Nē, nu otras puses, nu tur nav tā, ka neatlaistu vai atlaistu. Pirmkārt, man nav tiesību neatlaistu, jā, sāksim ar to. Otrkārt, varbūt pārunāt, varbūt, ja
Ja Spartaks, ja mēs, okay, mēs ar Galrašu to visu apspriestu, es domāju, ka mēs apspriestu un... un pazīstu viņu, jā? Dzirdēju pārsēc uzvārdu. Pilsētā staigā tas aizdomīgs ar vārdu. Šodien bija arī. Bija, bija. Jā, un mēs ar viņu apspriestu to momentu, bet ja tajā momentā tas būtu varbūt vienīgais moments, vienīgais variants, un reāli treneris uz viņu skatītos. Zin, kā ir? Te par to Daugavpils bija runa. Nevis Gavračiņiem, bet Lārbožnieks ir treneris tagad. Viņš grib viņus. Jā, ja ir treneris ieinteresēt spēlētāji, tas ir cits jautājums. Piemēram, Daugavpils variantā nebija intereses neviens. Es zvanu uz Sokolom, saku, klausies tur. Nē, nu, lai viņš atbrauc, nu, kā, nu, man mani iet tur arī, bet tādi paši izsalkuši ir, jā? Ok, es taču saprotu, ka, nu, nav tas, nu, nevajag sēdi, gaidi, tev būs iespējas, nemi? Un tāpat Spartaks. Ja uz viņu skatās, kā uz spēlētāju reāli, nu, tur, ok, nu, mums varbūt neuzreiz, cipā Asmovā tur jābūt, jā. Nu, ja uz tevis cer? Abojumā. Abojumā, tad jā, tad varbūt, kaņiešana, kāpēc ne, tā ir iespēja. Protams, ka varbūt nebūs tādas iespējas. Priekā, mēs daudz runājam un mēs... Kristiāns šodien nedzer alu, brīnums. Jā, jo kādam ir jābūt pie stūra šajā burvīgajā Latgales ceļojumā. Priekā. Alus nebeidzas Rēzeknē. Nē. Kādreiz ir bijis, kad alus beidzās Rēzeknē? Nē, pie kaut kā vienmēr ir ziņums un zinieki, kas pagadā. Jums jau bija tas Rēzeknes brūveris laikam alus darīt, tam arī bija mali. Viņš ir. Ir, jā? Jā. Īpaši teikt mainījās. Varbūt, to es nezinu, bet ir mums alus darīt, tam var viss kā vajag. Bet es tāpēc šodien kas par dienu? Sestdien. Tāpēc Dvižuka. Bet par Dvižuku runājot, vēlreiz mūsu, jūsu stadionu atgriežamies. Tev ir kaut kāda aptenā nojauta, cik izmaksāja šis stadions? Kas... Es domāju, ka tie kaut kādi miljoni bija, bet es negribu melot. Es nezinu, bet es zinu, ka tā bija ar federācijas atbalstu. Es zinu, ka federācija arī tur bija tur kaut kādu daļu sega vai kā tur par to laukumu sega. Nu. A kādi uzvārdi varbūt skatītājiem? Kas ir Ventspils? Rēzeknes mērs, sporta pārvalde? Kas no, Rēzeknes mērs ir Aleksandrs Bartaševičs. Jā. Tātad... Nu viņš tā atbalsta. Viņš ir mērs, jā. Nu viņš, nu... Nu, iegūda taču, jā, mēs taču redzam infrastruktūru ideāli. Apkārtēji, godīgi sakot, nu, tik, cik ir... Zin kā, ir es dzīvoju arī vairākās pilsētās, tur, jā, Daugavpilī divi gadus. Priekš manis Daugavpils ir pelēka pilsēta. Nu, priekš ir pelēka, jā. Rēzekne ir daudz mazāka. Nu, cik tam 20 pāri tūkstoši iedzīvotā, bet viņa beidzot, ko saklopta. Jā, jā. Šo uzreiz var pamanīt. Infrastruktūra sportam ideāli. Saklopti tagad mums promenāda ļoti skaista uztaisīta garūtīte. Gors. Mums ir pilsētā ezers, kurš tagad ir uztaisīts ļoti nebijāt. Nā. Tu brauc, jā, veikparks un kas tur vēl? Jā, bet jūs varat vienkārši iebraukt tur uz 2 minūtītiem. Vienkārši, kā brauksiet uz Daugavpili, tur ir nobraucies, varēsiet nobraukt. Vienkārši paskatīties, izbūvēti ar brūdīti ceļi apkārt, uztaisītas... Pikniku vietas kaut kādas. Pikniku vietas. Ventspilī arī viss ar brūdīti sākās, tagad viss slikti. Bet... Es ceru, ka neatkārtos, es esmu Rēzeknē, tas pats zini, kā sākas ar brūgītiem, es ar trešo līgu. Un ar cietumu. Sākat, nu jā, nu jā. Šito ar... Nē, nē, cerams, ka tā nebūs, bet mums ir tajā pašā Rēzeknes sporta skola, direktors ir Griehals, viņš ir pats basketbola treneris, bet tad jau direktors Ārmanis mums, kurš jā. Žanis, jā, leģenda. Viņš ir futbols. Viņš pateica, lai mēs daudz alus nezinu. Viņš teica vispār, tu tik, zinot, kā var tādu pateikt, man 37 gadi, sušit, tu tik tu ka bezalkoholi nebija pīvās. Nu kā? Baidās, kas... Un saka, matam tu, ka nerūgājās. Matam nerūgājās. Matam nerūgājās. Bet ar māju sajūtu tagad, ir tā māju sajūta, kad jums ir tas stadions? Atmosfēra. Saproti, Rēzeknē vispār kā atbrauc. Lai kādi tie skatītāji, bet kaut, es saku, tagad skatītāji ir mūsu tas viss, kas mūsu dzen uz priekšu, jā, un jūs taču redzējāt, jā, cik skatītāji. Piro! Pat domas tas parādījās. Bet forši izskatījās? Jo! Pēc pirmo reizi, tāpēc, ka tas pats Rižols, viņš izdomāja, saka, klausies, vai uztaisīsim šitā? Bet jums sodu jāmaksā. Būs. Būs? Jā. Vai mēs nevarējām vienkārši? Nē, nevar dedzināt vispār. Tak neviens nedzināt.
kūpināt. Tu nebija taču. Kūpināji. Tu nebija. Tu nebija. Tur neviens nebija. Tu nebija doma tur vienkārši. Nē, un šitas arī, nu, var redzēt tā saikna. Ka komanda pienāca pēc spēles, arī pēc šī neišiem, ka tauda pienāca pie tribīnēm uztaisīja šo te. Jā, jā, tas bija pēc kaut kādas uzvaras, nezinu, kaut kas tas ienāca, jā, nu, tas pat tā Islanda, jā, tas tas atkārtums, ok, tas špikoja, bet, nu, tā kā dačkrība, tas ir vienots. Nu, davai ņemam vienkāršu virsnīgu pirmo līgu. Kur? Nē, mēs nezinām statistiku, tagad komentāros varēs ierakstīt, kur iet vairāk par 300 cilvēkiem. Uz Rīgas derbiju bija 72, jā? Kausā. Kausā, uz Rīgas derbiju. Nu tā bija oficiāls cipars. Nu tur izskatījās vairāk. Nu par ko runā, jā? Tie paši, kad mēs tagad runām pāri 300, es domāju, ka tur pāri 400 bija. Jāatskaties, es Kristianam teicu, man interesanti ir... Ot, jūs tiekat virslīgā, mēs par šo runājam. Pirmā spēle, Rēzeknē, skaidrs, bitoks, tūkstotis, nu... Nē, nē, cik jūs trīs, cik jūs iedzīvotāji Rēzeknē? Tik arī būs. Nē, nu, darīt, saprot, bet, nu, pieņemam, ka atnāk kaut kāds sponsors, kur, bet, nu, neliels. Jā. Un jūs vienalga lielāko daļu, nu, pieņemam, ka zaudējat. Nu, objektīvi vērtējot, ka sastāv nevienā vieta, kur nemāc. Skatītājs viņam ir ļoti svarīgi, skaidrs, ka visiem svarīgs rezultāts, bet jums ir ļoti svarīgs rezultāts, vai nāks vienalga, jo tie ir manējie mūsējie. Un viņi cīnās. Atkal jautājums. Redzi, kā tik daudz apkārtā visi skaties, ja mēs nākam un spēlējam ar savējiem un papildinās tur pāris. Protams, vienkārši viņam būs vienalga, zaudējam, nezinu, tie ir savējie. Vai? Cits variants. Atnākam, atnāk džikiņš reāli ar naudu, neviena un neviena reizi. Nav, uz, un tikai Rēzekne. Nu labi, ok, nāks skatītāji, bet tas nebūs tas. Un ja vēl kāsīs, vispār neies neviens, vapši neies. Tāpēc, ka tas, ok, reāli ņemam, mēs ņemam savus radiniekus, savus tūlus, spēlētājus. Jau sanāk, sotakso, saproti, kuri reāli, bet viņi reāli staigā, viņi reāli staigā. Viņi saka, mans mazais, viņam gads 11, viņš vienu reizi atnāca uz stadionu. Un viņš jau tagad pat uzkai sāk runāt tur, jā, viņš iedomājas, mēs sēžam vakariņo, mēs sieva, un viņš, nu, savā kreslī, viņš tajā mazajā, kurš viņš sēž, tā skatās. Es teicu, ko? Rēzekne! Ja man video nofilmēs, es viņš divreiz to pateica, es viņu sāku filmēt, viņš reāli. Rēzekne, Rēzekne! Pēc saka, pagriešu un golf! Vienamēs, gads 11, viņš jau, nu, es jau daži mazos var iemācīt, lai viņi panot vienkārši. Ja tu to visu dari. Vēl viena lieta, kas ir Rēzekne, kas ir, es domāju, viņiem liels trumpis, viņu sastāvā pieteikumā ir biļuks. Jā. Un tu pieteikumu ir? Jā, video. Video operators Biriks. Nē, es domāju, ka spēlējies. Nespēlējies. Nē, nu viņš savā laikā tu spēlē, bet vairāk tagad liekam, nu, tur video. Nu. Arkādī Biriki Bračka. Jā, jā. Kāpēc es gribēju par to pateikt? Kāds štābs? Nu, jūs esat amatieri. Zini kā? Jums ir dakteri, masieri. Kādā tas viss līmenī ir? Mums katru treniņu ir masieris. Nē. Nu, nē, nu, protams. Nē, nu, okay. Nē, jums ir vienkārši, ļoti vienkārši viss. Daudz globālu apkārt futbola to momentu, kur jāpiestrādā, kurš uzņemās, piemēram, ir cilvēki, kur reāli uzņemas to pašu organizāciju, to visu pārējo. Protams, tu tas pats Roma Šivinskis, jā, viņš kā direktors akadēmijas, viņš piestrādā organizatoriskā ziņā ļoti vārds. Viņš nav arī. Nē, viņš nav reizes. Tas ir Mašīns. Viņš pats Rēzeknietis, viņš treneris bija, viņš pirmā līgā trenēja. Okay. Viņam ir savs gads, bet viņš ir vēl kā direktors, jā. Bet viņš ir kā organizators arī labs, un viņš ok, mēs vienkārši, nu, tas viss atkal, viss taču sapulcēs, jā, mēs gribam celt kaut kā to Rēzeknes vārdu, akadēmijas vārdu, kaut kur vai negribam, ja mēs gribam, mums vajag to, ok, nebūs vienmēr tie spilgtie rezultāti, jā, un mēs jauniešu tur čempionātos nevaram arī tur augstu kaut kur spīdēt, tāpēc, ka, nu, kas ir, tas ir, nu, spēlēm ar ko ir, jā, bet mēs cenšamies, un to apkārt, to pašu, to, ja tev ir tāda infrastruktūra, tev arī jāatbilst kaut kam, jā, tu mēģini kaut ko sa... un tas pats biļuks, jā, nu, ideāli, nu, vienkārši, nu, man jau vakarā ir spēle. Nu, YouTube es jau viss, man jau kanālā spēlēts, jau varu tur, nu, okay, es nekad tajā pašā dienā neskatos un visu neanalizēju, bet
Nākamajā dienā jūs grūti ar alu analizēt. Neredzi jau pēc tam. Kura minūte? Pēc tam atkal vienalga jāskatās. Jā, neko neesaries. Tāpēc, nē, nu reāli. A, tu spējās, piemēram, es zinu, ka daudz podcastus klausās pātrinājumā YouTube. Tu spējās arī skaties, kur 1,2 ātrumā? Nē. Un tas, kur es ķā. Et, jā, man cīvēna ātrumā. Un tad jau mēne uz šī. Un tad, nē, nē, bet, nē, es tā nedaru, bet, bet īstenībā, jā, video un... Tā, man sanāk savādāk. Man sanāk viņus nepātrinājumā skatīties, a ļoti lēnā. Es varu atgriezt nu, kā 5 reizes vienu momentu, un es to vienu minūti skatos 5 minūtes. Jā, nu tas reāli. Vai nu kā mēs, piemēram, kad analizējam tur spēles, jā, savējās to, piemēram, mums viskārtībā, mums tur ir video konferenču zāle tajā pašā restart viesnīcā, jā, bez jātā. Jā. Mēs tur, piemēram, analizējam. Man viens puslaiks aiziet pusdotras stundas, tas ir minimums, jā. Nu, tāpēc, ka, nekā, it kā liekas, tu spēli nospēlēji labi, es tam vienkārši... Kļūda. Par vienu minūti var jau 10 reizes pierakstīt kaut ko. Nu, tas vienkārši, nu, jau tā, ja tā globāli ņemtīs. Bet, nu, tā tam jābūt, lai... Nu, bet tas štābs, gatavs štābs vislīgi? Nu, to būs... Organizatoriskā ziņā ideāli viss. Jā? Var, šie, ot, domāju, jā, varbūt kaut ko tur vajag uzlabot, tur kaut kur vairāk kaut kādas atbildība un pienākumu varbūt vairāk būtu, jā. Kaut kā katram jāpaņem tur varbūt kaut ko uz sevis, bet tas, ka, kā jau tagad notiek un kā tas viss organizēts un tā paši atgriežos pie infrastruktūras, nu, kāpēc ne? Nu, no mani skatoties vienkārši rītā virslīga stadions, tas olimpiskais centrs, viss ir gatavs. Jā, ja mēs droši rītā spēli virslīga, viss būtu norganizēts, kas izietu laukumā, tas ir cits jautājums, jā, un spētu... Nu, goto brīdi vai nespētu, tas ir laika jautājums, bet atpakaļējot, ņemam to pašu pirmo līgu šogad. Nu, uzvārdu ļoti daudz, ļoti skaļu uzvārdu, jā. Un es skatos, nu, mani džeki, nu, viņi nav, nu... Nav sodīgāki, nav. Ostījuši to te naukšu vispār neko, jā, un viņi nav, kā sakot, izlasēt savā spēlīšu savos gados, jā. Viņi vienkārši, viņi kaut kas, dažai viņu gados talentīgākie, pazudā, viņi tie palika, kaut kā sakot, tur tas 11. 12. Jā. Kurš rakstura ziņā. Un kā es sakot, pirms sezonas ir, kad mēs es piemēram skatos, domāju, blin, jebkuru piedāvāt, jebkuru manu spēlēt, nu ne gluži jebkuru, bet daudzus manu spēlētājus piedāvājot pirmās līgas komandās, varbūt viņus pat nepaņemtu. A tagad es viņus pat negribētu tu piedāvāt, saproti, nu ir tā, zini kā, man pat ko steicu, kad viņš piedāvāt. Silovu arī piedāvāt. Nu Silovu, es saku, es smējos, mēs saku, mums Basavs uz tevi atbrauca, paskatīt. Tad 30. Kāpēc es neizlaidu? Viņam arī traumēs, viņš kopā arī, ne, viņš spēlēt, viņš svarīgi spēlēt, viņš savas 45 minūtes norukātu, blin, no pirmās zvana, tāpēc, ka viņš ir, zini kas, nu tu zini kas, ir standards, viņš ir, man liekas, viņš ir Karlis standards. Man liekas, ka, nu, plus mīnus līdzīgi līmeņa standarti. Kā tev? Nē, Ignatāns, atceries tāds visvaldus bija daudz, viņam arī bija standards. Es saprotu, nu, ot viņam viss, ot viņam iedevi, nu, jā, ir bija spēles, kuras vienkārši, nu, neiet, nu, bet ja viņam iet, nu, viņam vienkārši čau, viņš kur skatās tur dod. A kur viņam motivācija? Cik viņam 30? Zini, kur viņam motivācija? No. Es vienkārši šokā no tās, es nezinu viņam motivāciju, viņam motivācija, kā es to redzu, vienkārši viņš tik stipri mīl futbolu, ka vienkārši viņš gatavs būt 18, gatavs spēlēt 2 minūtes, gatavs braukt uz grobiņu. Nu, varbūt viņam patīk tas, kas pēc futbolu. Bet, nu, jā, nu tas arī, bet... Atpakaļceļš. Jā, atpakaļceļš vienkārši. Ideāls. Bet nē, bet viņš reāli. Ot, tas pats, nu, iedomājies, ot, spilts piemērs. Barisovs, viņam nesen piedzima meita. Jā. Arī pēc 30. Jā, arī pēc 30. Nu, iedomājies, viņš arī tur strādā viss. Un tagad mums bija divi izbraukumi. Pirmais bija, otrais bija Supernova, pirms tam Dinamo Riga. Viņš tur brīva diena, viņš brauc, tipa viss brauc, viņš saka, guņa, dažai, ja man neiekatīs maiņa, viņš tur dzelzceļā, uz Latvijas dzelzceļā strādā, tur par dežurantu. Ja man neiekatīs maiņa, es vienalga nebraušu. Nu, tāpēc, ka es gribu ar ģimeni pabūt. Nu, jā, es saprotu. Zini, es kā pie sevis, tipa, jā, saprotu, es saku, nē, bura. Pats te saprotu, tu jābūt, nu, nē, bura. Garši, nē, es reāli es ar viņu runāju, zvanu viņam, saku, nu, blin, davai, nu, es viņam saskatu, es jau, man jau visi grafika ir galvā, ir katram, tur pēcam, tur visiem grafika. Visus darbus, jā, kuram diena, kuram naks, es viņam saku, klausies, tev taču nav brīva diena, ir bija brīva diena, viņš saku, jā. Saku, nu, bod, nu vajag, nu, es saprotu, ka, blin, es pilnīgi viņu saprotu, gribas ar ģimeni pavadīt. A mēs vēl braucam, vai ar Dinamo necerus laiks? Nē, ar Dinamo Rīga laika. Burvīgs, jā. Burvīgs. Plus, kā reiz, babie lieta, tu zini, plus 28, es domāju, tagad Bori, tagad...
Sašliķi. Sašliķi, viss kārtībā, viss brauc. Es iedomājos, nu, brauc, viņu taču, nu, kas viņu motivē? Viņu motivē vienkārši tā mīlestība, tā, ot, tas raksturs, kas ot, gadiem laikam gājas, un tādu taču nebūs daudz. Tādu jā. Varbūt nebūs no jauniešiem daudz, bet tādi vienkārši ot, ir pāris cilvēki. Kāpēc nebūs no jauniešiem? A, zini, ka, tāpēc uzreiz atbildēšu, kāpēc nav, tāpēc, ka sa, jo vienalga, skaties uz viņiem, bet... Jaunieši viņi nav tādi, kā, tagad, kā mēs bijām agrāk. Žiga, nu nav. Viņi... O, šis mūsu rubrika... Veco vecos sakārņu rubrika. Tas nav. Es, jā, es viņus, es... viņus vai... Viņi, nu, viņi citreiz ar viņiem runā, domā, nu kā? Kā tev tas ir par galvā daži iedomājas, jā? Nu, tu vienkārši, nu, bija tādi gadījumi daži nu, iedomājas. O, tas pat Open Night turnīrs. Mums nākamā diena spēle ar Supernovu Kausā. Nē, mēs gribam spēlēt. Saku, Open Night tu gribi? Jā! Un viņas cīnās par to, ka tas taču galvenais turnīrs Rēzeknes, turnīrs galvenais gada turnīrs. Main event. Ja ne jau Latvijas kausa, bet viņi, super nav. Viņi nevarēja saprast līdz galam, kāpēc es viņam aizliedu spēlēt. Tu iedomājies, nu, ok, tur traumas vispārējais, gatavošanās vispārējais, un ar to jācīnās, iedomājies. Vēl cilvēki joprojām nesaprot. Tu iedomājies, tas pats, nu, tas pats piemērs. Viņi tur taisījās jau iet laukumā, es viņus tur šitni jau izvilku no laukuma, jau, jā, jau gan drīz vai tā bija. Zvanu Boriem, cipa, tāpēc, ka zinu, ka Bori arī pieteica kaut kādi tur cipa savi. Nu, ka Bori, viņš tur, jā, viņš kad grib tur, kur grib tur aizgājas. <Jā, jā. laughs> viņš mani neklaut, nu, cipa tā, bet, no, nu, saku, Bori, nu, klausies tāda situācija. Es zinu, ka tevi tur pieteica, cipa, nu, es zinu, ko viņš saka. Так я же не буду играть. Высокая капец. Ну ты же сказал, что нельзя. А, то я думаю, меня мир с тренером спатал. Я, то есть мы с Арвиню вот чита кореши. Jā, nu tā var pateikt, kurš ārpus laukuma, mēs koriši, jā. Bet viņš, pat ne, viņu pieteica, es domāju, ko viņš spēlēs, viņam paprasīt, nevai nespēlē lūdzu, jā, tāpēc, ka, nu, viņš saka, tu esi netaisījos, es saku, kāpēc, nu, tu esi skatāls un irdzē. Tu esi, vo, kur ir atšķirība, saprotiet, bet tā ir atšķirība. Viņi to nesaprot, viņi vienkārši izat tās, nu, ka izat šitās, viņi varbūt pēc tam 30, 25, varbūt viņi to sapratīs, kad varbūt tu bija, nu, bet, okay, ar to, par to jārunā. Ar to jācīnās, un es ceru, ka viņi pēc tam to sapratīs, jā, bet, nu, bet okei, okay, bet... Pauzīti, nevis pauzīti, runājiet, mums ir dāvana, jā. Un tu esi viņu noglabāju, un es aizmirsu. Gunter, pirms mēs jau dosim dāvanu, jā? Kurš bija tā? Jā, jautājumu. Kurš bija tavs kā futbolista augstākais karjeras punkts? Nu, okei, okay, ņemot... Kad paspiedu roku žigāju! Kad palīdzēja viņam piecelties. Skaties, ja ņemam rezultātus, ok, tas ir Daugava, jā, čempions. Daugavpils Daugava. Jā, Daugavpils Daugava, tas ir čempions. Nu, kas negrib kļūt par čempionu, jā, tas ir 12. Gads, pirmais gads. Bet, ja tā augstākais punkts, nu, tas teikt, es jau uzskatu, ka es savu lomu tur nospēlēju, bet es nebiju tur līderis. Ja, motvat, saku. Ja Vespili? Nē, nē, Daugava. Ja, bet piemēram ņemot tā, nu, tas pat man ļoti, nu, tas viens laikam, tas pirmais, kurš būtu Īrijā. Es biju tur viens no, nu, vadošajiem, varbūt cilvēki gāja. Tā iedomājas, bet okei, okay, ot par faniem. Ot par cilvēkiem, tur nāca uz skatīties kaut kur trīs štukas uz mājas spēles, nu, tur reāli mini futbolu, tur vienkārši. Bet tu iedomājies situāciju. Susit gols, nu, tur viesi, es pirmajā laikā spēlēju divus viesi. Pēc tur mēneša, pēc diviem, viņi sacer dziesmu par tevi. Jā, viņi tur, vau, cilvēk gāja, tu es jau dzirdu, viņi tur, vau, skandina. Paiet laiks. Jau ne tā, tur kaut kas aizgāja, zini, tur beigās man kaut kā vispār neaizgāja. Fucking, fuck, see, fucking shit, mani, tu, cipa, zini, es eju vienkārši no Gertuves ārā, tur sagaidu, tur 5-6 šitie jaunieši, kuri tur čitni mētā jau, cipa, iztērē, veisti mani, cipa, iztērēt naudu vienkārši, nu, cipa, vējā, cipa, ne? Ot, kad es saku, tas ir solis. Tas ir sports. Tas ir sports, vai nu tu to pieņem, vai tu nepieņem. Kur ir, no, sports, kur ir īsti fani, jā, kur ir... Jā, jā, kur ir reāli, tu, nu, tu, tu neko nevari pateikt. Nu, viņiem taisnība varbūt kaut kādā ziņā arī pareizi. Nu, viņš, tāpēc tas ir tā, bet augstākais punkts, es domāju, jā, tas ir Daugavpils, tāpēc, ka tas ir čim. Un tas atkal, tu... Gavrilo pazīst? Jā, protams, nu, viņš man bija direktors. Nu. Pirtie viņi esi bijis? Nē, es biju. Gadot divas, karši, nedot divas. Karši, skaties, tas pats Daugavpils Daugava, ja? Treneris Sabītovs, pēc tam nāca... Tabanovs? Tabanovs, ja. Nu, izdzīvot to atmosfēru, lai nok, palikt beigās par čempionu,
nu, tam, tev tur jābūt vienkārši, lai tu to saprastu. Un, kā trenerim tas ir ideāli. Tāpēc es viņiem tagad to mēģinu ieskaidrot. Pagāt, tu spēlēji ar Ibi? Toreiz. Jā, Ibi bija. Tu visu skandālus izdzīvi. Jā, protams, izdzīvi. Roltonus arī ēdi? Protams. Mēs taču braucam. Protams. Ēd šobrīd vēl Roltonus? Es sagribās. Es sagribās. Fok, mēs arī. Nu ko? Nu ko? L izmērs, es nezinu. Nē, ideāls. Ideāls? Jā. Tā, tas tādā mūsu dāvēļās uso. Paldies. Krekliņš, Lodzo? Aliņš? Ko lozējam? Paldies. Ko lozējam? Šāli? Šāli, ok. Man jāizvēl. Jā, tā būs jāizvēl, kurš dabūs mūsu Patreoniem. Paldies mūsu Patreoniem. Paldies arī mūsu liedragam Betsēju. Un paldies jau arī vecākiem. Rezeknieši kļūstiet par Patreoniem. Kurš dabūs šalīti? Ilze M. Ilze. Wow. Ilze M, jā, apsveicu. Ilze māsiņa. Ilze māsiņa, kā māsiņa? Nē, nē. Ilze, jā, Ilze. Imanta meita. Imanta meita, Ilze, jā. Ilze, Imanta meita. Imants mums nākas spēlē, Imants ir forši. Arča, Kristians mazliet pamainīja. Arča, tu atkal mums lieku par Arča. Nē, Arča, mēs sākam. Nu, es dzirdu, nē, nē, viskārt. Sals par Sila Gadzi vienkārši. Es ar viņu nespēlē. Sāc, man bija, Šeši, labi, man tur kaut kāds viens no draudzi, es saku, Silagadze, būs, ja tu Silagadze, tur esmu iesaucam par tā. Prasīja par augstāko karjeras jā. Punktu. Es atceros, kā tu spēlēji. Jā, jā, pirmkārt, ja tevi gribēja Grigarčuks, kur kaut kas bija? Tur bija, jā. Tevī kaut jā. Kas bija. Nu, tas, un manā uztverē tu vienalga neatvēries līdz galam. Jā. Kur bija? Pilnīgi piekrīt. Slinkums, neveiksmēs, nezinu, kas sakritība. Zini kā, veselība. Var teikt, ka veselība, tur bija viss ideāli. Man reāli nebija nevienas operācijas, man nebija nevienas tādas nopietnas traumas. Man pat galika nebija nevienu reizi. Nu, kā, es... Labgad. Taupījums! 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 Uz īrējām gumbām spēlējums. Nu, tur kā īrijā, zini, ka treneris ir pat tur taču žoskais futbols. Viss... Nu, ok, nu esi žoskais kā būt uzskatījums, zini, bet tur taču arī tur mašīnas visas, zini, tur angļu futbols. Viss. Viņš kā pāris arī skatās, skatās, saka, piepēcam kaut pēc treniņiem, kāds spēles, saka, klausies, nu, tu atigenēji, Džeks. Manai meitei tu būtu vot tāds tad, bļed, nu kā futbols, bļed, nu, tu nevari cīnīties, vaši šeit nekāds. Un tā tēma par ko mēs runājam? Karjeru, nu, kāpēc neizdevās? Jā, jā, nu, es domāju, tas ir sevi, daudz sevi. Nu, saproti, ka, ja tagad to visu analizēt, vienalga vajadzēja daudz pie sevis pienākt vairāk profesionālāk. Strādāt vairāk. Un, protams, mēs varam tur norakstīt, ka tur utaka, tur neizlīda, tur mani nepaņēma, tur Ventspilī, tur izā tā, ka mēs tur kaut kā nepaspējām, vai vēl kaut kā tur būtu visavādāk. Nu, tas ir kā vienmēr saka, gavorkas. Atrunas. Skaties sevi. Ja tā nenotika, znači tā bija mana vaina. Jā? Tas labi vai slikti, kā tas aizietu. Tagad es ar to visu, kā tas viss aizgājas dzīvē, es esmu apmierināts. Kā būtu tas futbola karjera, nu, ja būtu tur kaut kādi citi tur augstu karjeras ziņā, tur būtu tur spēlētājs ar citu vārdu vai vēl kaut kā. Varbūt savādāk, varbūt labāk, varbūt citāk, nezinu, varbūt arī sliktāk, bet uz doto brīdi varbūt tā vajadzēja būt. Bet, protams, sevi es vienmēr analizēju, es domāju, ka, nu, blin, nu, kaut kā, ot, drusku pietruka, kaut kur pietruka, un tāpēc. Bet tas ir labi, tāpēc, ka tagad es no savām kļūdām varu savus jauniešus vēl kaut kā motivēt, vēl kaut kā runāt, lai viņi nepieļautu tās pašas kļūdas, kādas mm. es pieļauju, ja? Un lai viņi attiektos varbūt vēl daudz vairāk profesionālāk nekā, piemēram, es tajā laikā. Zin? Tāpēc, ka vienmēr tur uz sevi tur slabinku kaut kur dot, ja? Tu kā kaut kur domā, opa, tu jau esi tur kaut kur, jau labi, ja? Okay, jā, tagad var brusku... Komfortīgs tās. Kāpēc tu nedomā tā, ka tu esi tur, a tev vajag vēl būt citur, ja? Vēl strādā, vēl labāk strādā. Diemžēl to saprot tikai 35 gados. Man tagad, es saku, kad izvēl, man tāda sajūta, ka man tehnika labāka nekā bija agrāk. Jā, tāpēc, ka visu laiku to bumbu. A kāpēc tu nevarēji? Ja tu tagad, darīt, jā. Jā, tu tagad sanāk tā, ka tu tik daudz ar bumbu, tāpēc tev viņa palika. Kāpēc tad tu nevarēji strādāt tik daudz ar bumbu, lai viņa tad jau tev būtu tur labāka vai vēl kaut kas? Tev ir retorisks jautājums, tu nezināsi to atbildi. Davai, no tevis pēdējo un man būs pēdējais. Ok, tu arī kā pieredzējis vecs cilvēks, tāpēc kā mēs. Vecāks, iedomājies? Es esmu vecāks par jums. Pagā. Gādu vecāks. Papultīgs, putekšs. No... Smildis. Ko tu kā treneris un kā arī bijušais futbolists kaut kādus
Arī pasakos trīs padomas kaut kādus jaunajiem. Trīs padomas? Trīs padomas jaunajiem. Kas tagad ir savu ceļu sākumā, 11 gadīgi, 10, 12, 15 gadīgi, 18 gadīgi. Pirmkārt, nekur, nekad neapstāties uz savām neveiksmēm, jā, vienmēr pāriet un piekties tikai. Ja tu nokriti, tev atkal jāpaceļas un jāiet tālāk. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, protams, tas ir raksturs, ok, bet tas nav kā padoms, jā. Tev jābūt raksturam, jā. Ja tu gribi kaut ko sasniegt, tev jābūt. Bet es uzskatu, ka tu raksturu vienalga var audzināt, jā. Latgalē tas notiek naturāli. Naturāli, bum! Zīmam kontaktu ceļā. Tu sēdži, kā zini, kā mums sākāt, sēdži, kur raudāt. Okay, bet, un trešais variants, trešais padoms, nu, es nezinu, neatlaidība savādāk. Jauniešiem trešais. Spīts kaut kāds? Jā, tas, ka viņiem vajag atdoties pilnībā, pilnībā tam, ko tu dari. Ja tu pilnīgi gatavs to darīt, tad jā, bet mēs ko redzam, lietus, sniegs, mēs nenākam, vecāki neved, vēl kaut kas. Tas atkal ir... Kur es šito dzirdēju? Tas ir tāds jautājums, zin, ka, nu, viņš, ko tu apvienot un ko jāizdara, lai tā būtu, nezinu, bet tā tam jābūt. Un tāpat mēs par to runām, par tiem mūšiem staričkiem, visu. Ot šitā izgājuši, ot šitā izgājuši cauri, neizlaiduši tur bez kaut kādas pričinas to treniņu vai vēl kaut ko, tikai tā. A mums tagad ir atgavorkas, kā vienmēr, zini, tur es nepaspēju, tur man ir tās, kāpēc, nu tev nav tā, es tešu zinu, es tev pēc tam tev redzu tur kaut kur, tu zini, tur staigā, a tev viss nav treniņā, nu lai vēl kaut ko. Nu, pie sevis jāstrādā daudz. Un tev ir tas, to var treniņa laikā to treneris dot, bet ārpus tev pašam jāpilnojas. Ja tu to nedari un tu vienkārši tu atnāci, notrenējies un par to aizmirsi, un viss, tev viss nebūs nekā. Vai nu tu dzīvo ar to, vai nu nedzīvo vienkārši. Nu. Amen! Amen! Amen. Priestars! Guņa, paldies, ka mūs sagaidīja un prieks, ka punktu. Pēdējais jautājums ar punktu. Par sniežniku? Par sniežniku, bija tas turnīrs. Priecīgs par punktu vai bēdīgāks par to, ka nepaņēmāt trīs? Nu, kā risinājā spēle, nu, protams, es uzskatu, ka punkts ir pelnīts. Un es nesaku, ka mēs bijām pelnīti paņemt trīs punktus. Punkts ir pelnīts, bet paši redzējāt, jā, Auda varēja iesist. Mēs varējām beigās iesist. Pirmajā puslaikā mums bija vairāk iespēju nekā viņiem. Te tāds, nu, baigi laba spēle. Interesanta spēle. Nu, ok, mēs neteiksim, ka tie, kas līderi, jā, bet izskatījās tā, ka ir divas komandas, kuras negrib zaudēt. Un līdzvērtīgas, jā. Pirmais puslaiks drusku bija labāks mūsu pusē. Otrais viņu izpildījumā drusku interesantāks bija. Tur vairāk varbūt kaut kādu tur spilgtāku momentu bija. Bet kopumā neizskrīgs priecīgs par to un... Cerams, ka tikai tālāk tā turpinās. Mēs saku Džekiem arī pateicu, mums ir kāpnītes tādas, nu, zinu, kā es skatos, palika 8 spēles, saku, 8 kāpnes ir, jā. Ot, mēs kāpam, mēs uzkāpsim kaut kur vai neuzkāpsim. Beigās, ot, uzkāpām augšā, jūs zināt, kas tur būs. Ja mēs ot, tā uzkāpsim reāli katram pāri, nu, tad tā ir godalga, tā ir viss. Nesanāks, nu, mēs centāmies. Ko mēs varam novēlēt? Virslīgu? Mēs varam novēlēt vienkārši virslīgu, un, lai tā, un ja tā virslīga ir, jā, lai tā, lai es nesapīšu jūsu prieku un sporta sistēmu. Paldies jums. Paldies, stāci, gribēju jums ļoti paldies pateikt, tāpēc, ka tās pārēdes, kas beidzot ir Latvijas futbolā, viņas jau ilgus gadus vajadzēja. Es atceros vienkārši, zin kā, mēs kad spēlējām arī. Nu nekad nebija, nu bija kaut kādas, tur kaut kādas, bet nekad nebija tādas. Ārzemēs vienmēr tādas. Jūs tie, kuri to virzat uz priekšu, tā ka jūs paldies. Un pirmo reizi vakar redzēju vēl jauna kaut kāda, jā, jums ar Arkādiju. Jā, mums ar Arkādiju vēl jauna. Eiropas futbolā. BetSafe YouTube kanālā, bet tas vēlāk. Okay. Bet malači jūs arī esat. Jā, tā, ka... Un paldies Igi Bāram, jā, ka uzcienēja Ralu un uzņēma mūsu. Paldies. Lieksmi Rēzeknes futbolam, mēs gribam atbraukt uz Rēzekni vēl nākošu gadu. Super. Tad mēs jau būsim virslīgi. Jā. Tā, tiekājās nākošo. Latgale sauc, Latgale smārī nekad nav par daudz. Latgale sauc, Latgale sauc, Latgale smārī nekad nav par daudz. Rēzekne, tai nevar pateikt, nē. Daugavpils, tā
tai pašai savus un īpatnēj stils. Aglora, redzētā ir Marija, Eglaine, sorry, tā nav Latgale, Latgale sauc, Latgale sauc, Latgales mani nekad nav par daudz. Latgales sauc, Latgales sauc, Latgales mani nekad nav par daudz. Latgales sauc, Latgales sauc, Latgales mani nekad nav par daudz. Latgales sauc, Latgales sauc, Latgales mani nekad nav par daudz.